sākot ar septembri, X-Power veikals atrodas jaunās telpās – Brīvības ielā 102. X-Power kompānija nodarbojas ar sporta uzturu tirdzniecību Latvijā jau 4 gadus. Pie mums jūs varat iegādāties tikai augstas kvalitātes Latvijā certificētu sporta uzturu no tādiem pazīstamiem ražotājiem kā BSN, Dermatize un Optimum Nutrition. Mēs piedāvājam arī īpašus pēcslodes atjaunošanās produktus un visu nepieciešamo svaru kontrolē un muskuļa masas palielināšanai. Mūsu uzturu speciālisti piemeklēs atbilstošus produktus jūsu vajadzībām un sniegs nepieciešamās konsultācijas. X-Power – parūpējies par savu veselību. Kopš brūveris vārdā Aldaris radīja mūsu pirmo alu, tas ir blakus vienmēr, kad latvieši brūvē ko lielu. Tas pieredzēja, kā mēs cēlāmies aizstāvēt mūsu meitenes un uzrakstījām savu eposu. Mums lieli darbi padodas tad, kad sanākam kopā un Aldaris tādus brīžus nelaiž garām. Pats alus dievs ir pāraudzījis šī gardā, tumši zeltainā alus darīšanu. Dižais gan brīnus, alus dieva cienīgs alus. Gritamins sievietēm ir dabisks enerģijas avots un palīdz stiprināt imunitāti jebkurā vecumā. Zvaigznes sola – tavas labsajūtas uzplaukumu. Gritamin vīriešiem stiprina imunitāti un veicina dzimumu funkciju. Tava horoskopa zīme – īsts vīrietis. Esiet sveicināti, hokeja draugi! Šodien kārtējā Latvijas hokeja čempionāta virslīgas spēle. Šodien centrālā spēle tiekās hokeja klubs Rīga Prizma un Ogres Kurbats. Līderi pret trešo vietu hokeja klubs Ogres Kurbats. Pagaidām ieņem pirmo vietu čempionātā ar 47 punktiem un hokeja skola Rīga Prizma ir trešā ar 32 punktiem. Šodien mums notiek gaida ļoti interesanta spēle. Komandas jau ir devušās laukumos. Ogres Kurbadam ir nesen mainījies galvenais treneris. Šobrīd komandu trenē Aigars Ciprus, bijušies Viļņas Baltika un Lietuvas U20 izlases galvenais treneris, ir atgriezies apakaļ Latvijā un vadīs hokeja klubu Kurbats šodien. Un šķiet arī visu atlikušo sezonu. Par spēles stāstīšu es Andris Auziņš un galvenie tiesneši. Šodien galvenais tiesnesis būs Elvijs Trankals, viņam asistēs uz līnijām Oļegs Kokins un Andrejs Jakovļevs. Komandas jau devušies pie vārtsargiem un tūdaļ varēsim jau skatīties Latvijas hokeja čempionātas spēli. Centrālā spēle atgādināšu hokeja skola Rīga Prizma uzņem hokeja klubu Kurbats. Jā, par Aigaru Ciprusu. Viņš kļūst par hokeja kluba Kurbats galveno treneri un tā informācija, kas nonāca līdz medijiem, bija tāda, ka komandas vadība nebija apmierināta pēdējā laikā, kā hokeja klubs Kurbats spēlēja. Bija vairāk tāda nepārliecinoša spēles, vairāk zaudējumi, un komandas vadība izlēma Aigaru Razgalu atbrīvot un pieņemt darbā Aigaru Ciprusu. Komandas jau gatavojās pirmajām iemetienām, un spēle ir sākusies. Varbūt nosaukšs sastāvs. Hokejas skola Rīga Prizma. Vārtos Maksims Trešetņikovs. Pirmā mājaņa aizsardzībā Kristis Apsītis un Krišs Grundmanis. Uzbrukumā Alberts Bolušs, Aleksandrs Macijevskis un Pauča Aigars. Savukārt hokeja klubs Kurbats pirmā mājaņa. Renārs Kazānovs. Edgars Adamovičs aizsardzībā Tomas Bluks. Un uzbrukumā Tomas Hartmanis un Jānis Bērziņš. Šobrīd aktīvāk jau iesākušo trešdaļu ir Ogres Kurbats spēlētāji. Viņi nostājušies jau zonā ir. Šķiet, ka spēlē gandrīz kā vairākumā ļoti pārliecinošs sākums. Un šķiet, fiksēta ir zona. Nedaudz izlaida rīpu ārpus zilās līnijas un fiksēta ir zona. Šobrīd jau maiņa abās divās komandās. Un hokeja kluba Kurbats sastāvā redzam Agris Savielu aizsardzībā. Latvijas izlases aizsargu viņš spēlē arī pagājušajā pasaules čempionātā 5 spēlēs viena rezultīva piespēle. Agris bija atgriezās izlasē pēc ilgāku pārtraukumu un rādīja ļoti pārliecinošu sniegumu.
šogad gan tādu labu līgu Magars nespēja dabūt citās komandās, tāpēc izlēma palikt tepat Ogres Kurbadā un aizvadīt spēles Latvijas čempionātā. Šķiet, ka arī nākamajā nomaiņā šobrīd jau komandas ir un spēles gaita galīgi nav mainījusies. Tagad jau Rīpa pie hokeja kluba Kurbats vārtsarga. Kurbadām būs atkal jāuzsāk jauns uzbrukums. Šķiet, ka viņi jau ir pašā spēles sākumā izdomājuši ātri gūt vieglus vārtus un salauz spēles gaita jau pašā sākumā. Savils. Tur pagaidām cīņa aiz vārtiem, bet atkal Kurbats ir nedaudz ātrāki. Saglabā Rīpu. Cīņa stūrī pagaidām. Līdz pretiram nenāk meties pa vārtiem. Rešetņikovs ir vietā. Tagad pretuzbrukums no Prizmas. Meties pa vārtiem. Un Rīpi piespiesta. Un Uldis Čalpa tvēra Rīpu. Diezgan bīstams pretuzbrukums. Šķiet, ka hokeja skola Rīga Prizma šādi centīsies aizvadīt arī atlikšo spēles daļu. Spēlējot uz pretuzbrukumiem, jo pašās spēles sākumā jau hokeja klubs Kurbats ir pārņēmis iniciatīvu. Tagad gan nedaudz spēle notiek jau Kurbata aizsardzības zonā. Jā, šodien hokeja klubam Kurbats ir jāizteik bez trījiem saviem līderiem. Renārs Undelis un Andrejs Lavrēnovs ir saņēmuši diskvalifikācijas, un Andrejs Kardaš arī šodien nespēlē. Tie ir trīs komandas līderi. Zona. Prizmas sastāvā noteikti jāatzīmē ir Aleksandrs Macijevskis. Viņš šobrīd arī laukumā, ilgadējs Latvijas izlases uzbrucējs, un arī šobrīd Mocīks, kā sauc viņu tautā, ir uzdevuma augstumās. Viņš vēl aizvien ir ļoti ātrs, ļoti meklē partneris, labi izvēlās piespēles. Tagad jau Prizma uzbrukumā, tas metiens, bet nedaudz garām vārtiem. Un tur nedaudz klupina pretinieku, taču tiesnesis Trankals saka, ka tur viss bija kārtībā. Spēle viduszonā. Hokeja klubs Prizma ar Rīpu. Tāla piespēle uz priekšu. Ieejam zonā, piespēle atpakaļ. Jāmet pa vārtiem. Tas arī notiek, bet Uldis Čalpa ir vietā. Jā, pirms tam kļūdījos nedaudz hokeja klubā Kurbats. Vārtos spēlē Uldis Čalpa, nevis Renārs Kazanovs. Viņam šo sezonu Latvijas virslīgā ir gājis diezgan labi. Viņš ir ielaidis vidēji tikai 2,91 rīpu savos vārtos. Tagad jau Kurbats iemet rīpu zonā. Spēle tur stūrī. Vēl aizvien rīpu saglabā Kurbats. Cīņas piespēle. Rešetņikovs ir vietā. Krīt tur Kurbats spēlētājs. Taču visi kārtībā spēle turpinās. Hokeja klubs Prizma nespēja iziet no savas aizsardzības zonas. Rīpa visu laiku ir viņu aizsardzības zonā. Cinks piespēle uz stūri. Jāsaka gan, ka hokeja skola Prizma diezgan precīzi spēlē aizsardzībā. Tāda brīva metiena šķiet nav bijis. Šobrīd arī viss notiek burzmā. Aizsardzībā spēlē Prizma precīzi. Kurbats lai kontrolē cīņas gaitu, bet pie tādiem atvērtiem un brīviem metieniem spēlētāji netiek. Un arī Maksims Rešetņikovs pie tiem pāris metieniem ir bijis uzdevuma augstumos un spējis tvērt rīpas. Šobrīd jau atkal Kurbats iesāk uzbrukumu, taču atkal neprecīzi piespēle. Prizma iemet rīpas zonā, pārmetiena nav, Kurbats atkal cīnās. Tur Jerefējos jau. Vidējā zonā spēka paņēmiens pret Veldzi. Atkal neizdodās metiens, Prizmas spēlētāji precīzi spēlē aizsardzībā. Tagad uzmetējis pa vārtiem, cerēja varbūt, kad vārtu priekšā tur Jerefējos varētu pielabot rīpas lidojumu virzienu, taču nesenāk. Metiens, atkal bloķēts metiens. Sāpīgi, bet metiens ir bloķēts un līdz Maksimam Rešetņikovam rīpa nemaz nav nonākusi. Kurbats vēl aizvien ir uzbrukums zonā, bīstam izlīd vārtu priekšā, taču atkal nekā. Šķiet, ka šodienas spēle tiks aizvadīta tikai hokeja klubu Kurbats zīmē. Ļoti spēcīga komanda. Komandā ir vairāk bijušie izlases spēlētāji. Spēlētāji, kuri ir aizvadījuši vairākas pārbaudes spēles lielās izlases sastāvā un vairāk, kuri spēlējuši U20 čempionātos, U18 čempionātos. Tagad atkal metiens pa vārtiem, taču Rīpa iestrēkst burzmā.
Zvirbulis, metiens, atkal nedaudz garām vārtiem, jā, Pauls Zvirbulis. Tas ir viens no spēlētājiem, 93. Gadā dzimis spēlētājs, kurš vēl pagājušajā sezonā spēlēja U20 čempionātā, augstākajā līgā un spēlēja pirmajā maiņā. Leonītam bija jau vadītajā komandā, pirms tam arī trīs sezonas nospēlēja hokeja klubu Rīga. Sastāvā šobrīd Pauls ir izvēlējies mācīties un iegūt augstāku izglītību un spēlēt paralēli arī Ogres Kurbadā. Tagad Kokļins piespēl aizsargam un šķiet rīpa pameta spēles laukumu. Iemetiens būs pie hokeja kluba Kurbats sargātajiem vārdiem pie Ulda Čalpas vārtiem. Alberts Bolušs izpildīja šo metienu, taču rīpa izlidoja ārpus laukuma robežiem. Tagad iemetiens Kurbada aizsardzības zonā, prizma to vinnē. Taču tūdaļ Kurbats to atgūst un šķiet jāsāk visu no jauna prizmiešiem. Tagad ieejam zonā, tur apsītis. Arī U20 izlases kandidāts. Šo sezonu aizvadīja vairākas pārbaudes spēles U20 izlasē, bet uz pasaules čempionātu gan Kristam neizdevās tikt. Kurbada spēlētāji ar saviem vārtiem. Tur aktīvi pret viņiem cīnās prizma. Neļauj iziet no savas zonas, taču tagad tas ir izdevies. Diemžēl atkal neprecīzi piespēlu un prizma jau tagad uzbrukumā. Tur pagaram laukuma vidū notiek cīņa un divas minūtes. Pret Kaļiņinu. Kaļiņins uzņēma labu ātrumu un tika nedaudz klupināts ar nūju un nepārprotams divas minūtes. Jā, nebija daudz variantu Kurbada spēlētājiem. Kaļiņins bija uzņēmis labu ātrumu un vajadzēja viņu apturēt. Jā, kā mēs dzirdējām no spēles informatora, Ēriks Bisanieks bija tas, kurš klupināja Kaļiņinu un tagad jāspēlē Ogres Kurbadam jau divas minūtes mazākumā. Skatīsimies, ko prizmieši būs izdomājuši vairākumu izspēlē. Šobrīd ar vairākumu tā ir, kā ir. Tagad uzņem ātrumu. Sergejs Pečūra ieiet zonā. Atvēl tas bija Straupe Jānis. Rīpa izmest ārpus zonas un atkal visi jāsāk no jauna. Atkal prizmieši iet, labi iet zonā, tagad jānostājās ir. Šķiet, ka šis norādījums ļoti labi varētu spēlēt pa labu tieši prizmai. Metiens pa vārtiem tagad, jo viņa spēles sākumā ļoti neaktīva bija. Jāspēlē tikai aizsardzībā bija un iniciatīva bija pārņēmuši Kurbats spēlētāji. Tagad jau nostājušies prizmieši zonā, bet neprecīzi piespēle un Kurbats droši izraida rīpu pāri visām zonām. Tagad tā pie prizmas vārtsarga. Tālu piespēle uz priekšu, taču nedaudz neprecīze. Un tur jau labi presingo Kurbats. Es saviem vārtiem. Piespēlēs muguras bīstami, augstasinīgi, taču galvenais precīzi. Iemet rīpa zonā prizmieši. Tagad Grundmanis to apakaļ zonā aiz vārtiem, taču nostāties prizmiešiem neizdodās. Kurbats spēlē precīzi aizsardzībā. Tagad beidzot metiens pa vārtiem. Uldis Čalpa ir vietā un uz atlēku šo rīpu pirmais ir Kurbats spēlētāji. Tagad jau Jerfējos met pa vārtiem. Vietā ir Rešetņikovs. Tad nepārliecinošs sniegums vairākumā prizmas komandai. Nostāties izdevās vien kādas divas reizes, bet tas arī bija uz kādām 10 sekundēm. Tad uzmetien uz vārtiem vārtu Burzmā. Vārtu priekšā bija daudz spēlētāju un metiens Burzmā, taču Rikošets. Veiksmīgāks bija Kurbats spēlētājiem, jo parasti rīpa atliec pie viņiem un divas minūtes jau pagājušas. Un komanda spēlē vienādos sastāvos. Jāpiemin noteikti ir 12. Numurs ar hokeja klubu Prizma sastāvā Nikolas Visens. Jauns spēlētājs viņam šī būs pirmā spēle hokeja kluba Prizma sastāvā. Viņš ir no Šveices. Ženēvis Servēta, junior komandas, 94. Gadā dzimis spēlētājs, jauns spēlētājs un droši vien, ka viņš ir ticies ir arī ar Kasparu Dauguviņu. Bet tikmēr hokeja klubs Kurbats jau otro reizi pēc kārtas nospēlē rupji savu aizsardzības zonā un Edgars Adamovičs
spēlētājs, kurš arī ir aizvadījis pārbaudes spēles Latvijas izlasē, izspēlējis pa Franciju, izspēlējis pa Poliju un atgriezies Latvijā. 2 minūtes un Prizma atkal spēlēs vairākumā. Taču atkal neprecīzi piespēle un Cinks jau dodas uzbrukumā mazākumā meties no nērtās puses un Ripa pamat spēles laukumu. Šķiet, ka iemetienam vajadzētu būt pie hokeja kluba Prizma vārtiem, tā arī notiek. Šeit mēs redzam arī jauno spēlētāju Visenu, šveicietis. Kā pieminēja no Ženēvas Servēta junior komandas, 94. Gadā dzimis aizsargs. Tāds stabils aizsargs. Skatīsimies, ko viņš iespējas Latvijas hokeja virslīgā. Latvijā viņš ir nonācis tāpēc, ka viņš šobrīd mācās Latvijas kādā no universitātēm un izlēms arī nepamest hokeju un turpināt spēlēt. Un izmantojas hokeja skolas Prizma piedāvājumu spēlēt viņu pārstāvētajā komandā. Tikmēr Prizmai vairākumā izdodās pārmetiens. Vēl aizvien Prizmieši nav tikuši no savas aizsardzības zonas ārā. Atgādina, ka Prizma jau spēlē vairākumā. Vēl minūte 25 viņiem vairākums. Kamēr pirmajā periodā pagājas jau puses spēles laika un 10 minūtes atlikušas pirmajā periodā. Tagad Prizmieši uzņem ātrumu. Šie tas ir Aleksandrs Macijevskis, kurš saglabā Ripu. Jā, Mociks vēl aizvien ir ļoti labs. Visens piespēl tālāk aizsargām, apsītim. Taču atkal nekā Visens tādu riskantu piespēli neskatoties. Paučam izpildīja. Tagad jau tas pats Visens ievada uzbrukumu, šveicietis ievadīja uzbrukumu. Tagad laba piespēle. Visens vārti! Lieliski izspēlēta kombinācija. Un Visens bija galvenais šis. Viņš uzsāka uzbrukumu un beigās arī iedeva lielisku piespēlē. Aleksandram Macijevskim redzam un Aleksandrs Macijevskis tāds pieredzējis vīrs. Šādās situācijās nekļūdās. Aleksandrs Macijevskis atklāja spēles rezultātu. Vairākumā bija palikusi 45 sekundes un Aleksandrs Macijevskis atklāja rezultātu 1-0. Prizma izvirzījusies vadībā. Ļoti svarīgi vārti Prizmai. Atgādināšu, ka spēles sākumā, kā mēs redzējām, hokeja klubs Kurbats uzbruka lieliem spēkiem, taču šobrīd saņēma augstu dušu. Teistāvs nedisciplinētās spēles saņēma pirmos zaudētos vārtus un 1-0. Aleksandrs Macijevskis. Aleksandram Macijevskim šis bija 14. Punkts un 7. Vārts šajā čempionātā. Viņš ir aizvadījis 8 spēles. Un tagad jau šī 9. Un guvis jau 14 punktus. Pieredzējis vīrs, šāds vīrs katrai komandai noderētu. Kā mēs zinām, Aleksandrs ļoti lielu karjeras daļu aizvadīja Dānijā. Pēc tam karjeras jau beigas aizvadīja Norvēģijā. Un šobrīd ir atgriezies Latvijā. Tagad atkal Prizma bīstam uzbrūk. Tagad Hartmanis arī pat taču viņu atbruņo. Tas ir Petersons šķiet. Prizma atkal ir uzbrukumā. Šķiet, ka Prizma pēc šiem gūtiem vārtiem ir atguvusi tādu otro elpu. Un spēlē krietni labāk. Tur Kurbats prasa noraidījumu, taču tiesnesis klusē. Šķiet. Vēlreiz atkārtojumā skaistē Aleksandra Macijevska vārti. Jā, izspēlē kāpēc notīm. Jaunais komandas biedrs Nikolas Visens. Lieliski piespēl no vārta priekš Macijevskim uz labo malu un skaisti vārti. Tagad jau spēle ir atsākusies, Kurbats. Šobrīd Kurbatam būtu ļoti, ļoti svarīgi atgūt tādu iniciatīvu, jo šobrīd viņi saņēmuši tādu spērienu pa muguru. Labi spēlēja, labi uzbruka, taču vārtus neguva un šobrīd jau viņi ir zaudētājos. To arī Kurbats spēlētāji mēģina darīt. Tur bīstam vārtu priekšā atlicis Ripa, metiens no neparocīgās puses. Rešetņikovs ir vietā. Un šeit būs pārmetiens, jā, hokeja skola Prizmas vīri. Izraidīja vienkārši Ripa no savas aizsardzības zonas pāri visām zonām. Un iemetiens būs viņa aizsardzības zonā atgādināšu, kad šobrīd Prizmas vīri nedrīkstēs mainīties. Viņi jau ir paguruši, tāpēc Kurbats, galvenais treneris Aigars Ciprs, sūta laukumā savus labākos spēkus un mēģinās izmantot pretinieku nogurumus. Nepareizi izpildīts iemetiens. Hokeja kluba Kurbadam būs jānomainās un šo
Kurbada kļūda izmanto prizmā un ātri nomaina sastāvu. Neizdevās Kurbadam varbūt tagad uz tāda pretinieka noguruma fona izmantot priekšrocību, taču šiet jā, tiesnes pamanīja to, kad spēlētāji nomainījās, viņš saka, puiši nāciet apakaļ. Tā kā skatīs, bet ko Kurbats būs izdomājis, kamēr pretinieki ir nedaudz paguruši. Taču šī pauze noteikti nāca par labu prizmas hokejistiem, tā arī notiek, viņi uzvar iemetienu un tagad jau steidz uzbrukumā. Atkal atkāpjās prizmas vīris spēle vidējā zonā, ieraidīt tiek Ripa Kurbada aizsardzības zonā. Saglabā Ripa prizma, tāds uzmetēts uz vārtiem. Čalpa viegli tver Ripu un piespēlē to daļu savajiem aizsargiem. Svieglas uzmetiens, Maksims Trešetņikovs ir vietā. Ar šādiem metieniem prizmas vārtsargu būs ļoti grūti pārspēt. Viņam arī ļoti laba sezona. 3,1 Ripu vidē spēlē viņš ir ielaidis, viņš ir tāds stabils prizmas pamatvārtsargs. Un ar šādiem metieniem viņam būs ļoti grūti pārspēt. Tur prizmieši nedaudz mēģināja ātri aizskait pretuzbrukumā, taču Kurbats ir vietā, ļoti pieredzējis aizsardzības līnija Kurbadam ir. Šajā spēlē viņiem aizsardzībā spēlē Adamovičs, Toms Bluks, šķiet Toms Bluks ir komandas kapteinis. Pa Toms Bluks vispār nekas nav jāsaka, arī vairākas spēles izlasē, izspēlējies pa daudzām dažādām līgām. Un ļoti pārliecinošs aizsargs. Tagad tur neliels kautiņš pie vārtiem. Šķiet, ka spēlētāji jau paspēja nomierināties. Uldis Šalpa tādā lecienā. Ripa lidoja ļoti augstu un viņš lecienā notvēra Ripu. Pats nedaudz no visu notikumu epicentra momentāli pazūd, lai neiesaistītos kādās asumos, nedabūtu kādu nevajadzīgu traumu. Esam atkārtojumā augstlidojuši Ripu ķēr Čalpa. Tur jau arī Visents iesaistījās jaunais prizmas spēlētājs. Visents iesaistījās tādos nelielos asumos. Tiesnesis uzskatīja, ka iniciatori bija prizmas spēlētāji, tāpēc iemetiens bija vidējā zonā. Kurbats jau tagad kontrolē Ripu. Tāla piespēle. Renārs Valters tur nedaudz presingo pretinieks. Viņš arī nesen tikai pievienojās hokeja kluba Kurbats spēlētājiem. Hokeja kluba Kurbats komandai. Skatīsimies, kā šajā sezonā viņam ies. Ilgi nav spēlējis Renārs, taču mēs zinām viņa kvalitātes zīmes. Viņš spēlējis arī U20 čempionātā. Labs spēlētājs un domāju, ka viņš Kurbadā ietīsies ļoti ātri. Lūs noitur prizmas spēlētājiem. Čalpa vietā. Atkārtojumā redzam, jā, tad spēcīgs cietiens pretinieku nūju, un tava nūju ir salūzusi. Jā, mēs arī mūsdien hokejā ļoti bieži redzam, ka šīs jaunās veida kompozīta nūjas ir pat īsti diezgan neizturīgas. Jā, viņas ir ļoti vieglas, viņas ļoti elastīgas, viegli izdarīt metiens pa vārtiem, taču šādās situācijās, kā saka vecās kociniets, varbūt pat bija labāks. Jo, ja tāds kārtīgs sitiens ir pa ledu, tad kociniets neslūdīs, bet šīs salos tad labi piespēles priekšu. Šobrīd prizma jau atkal ir paņēmusi iniciatīvu. Tur cīņa jau pie laukuma apmalēm, Kurbats to uzver un izmet Ripu no savas zonas. Tagad jau Kurbats uzbrukumā. Laba piespēle gar vārtiem, tur krīt Kurbats spēlētājs. Šie tas bija Ronalds Cinks. Jāsteidz apakaļ, jāsteidzībā Kurbadam. Tagad labs solo gājiens. Vēl aizvien uz periodu otro pusi. Atlikuši spēlēt vēl 5,5 minūtes. Periodu otro pusi krietni kvalitatīvāku sniegumu demonstrē prizmieši. Ēriks Miļons, viņu galvenais treneris. Ērikam vienmēr ir patīt saucināt jaunos spēlētājus. Tā arī ir šajā prizmas modulī vairāk jaunie spēlētāji. Vairāk ir izpelnījušies ar izsaukums uz U20 izlasi. Jāskatās, kā attīstīsies tālāk viņa karjeras. Tagad Jerofejovs ar Ripu laba piespēle, taču nedaudz ātrāks bija Dāvis Straupe. Viņš pieskārās Ripai un Ripa jau ir aizsardzības zonā. Kurbadam un tagad aizmugure. Atkārtumā redzam labo piespēle. Tur Ronalds Sings gandrīz aizsniedzās līdz Ripai. Krīta šķiet prasīja pārkāpumu, taču atkārtumā redzējām, ka tur nekā nebija tīra spēle. Un tiesnes arī 2 minūtes neiedēva. Tagad Maslovskim liek nomainīties Jerofejovs. Viņa vietā
Tiesnesis šeit ļoti ilgi vilcinās ar iemetienu. Tas spēlētājiem ļoti bieži nepatīk. Dmitrijs Šancovojs ar rīpu. Kurbats uzvar iemetienā. Piespēles čērsām laukumā. Šancovojs ar rīpu. Tālu piespēle saviem uzbrucējiem pa skrējienam, bet atkal ļoti neprecīza. Un jāatgriežās ar savu aizsardzību zonā, kur aktīvi jau prizma. Presingo neļauj iziet no savas zonas Kurbadam. Tagad tas izdodās Kurbadam. Varbūt sanāks kāds labs uzbrukums, laba piespēle, taču aizmugure. Nedaudz pasteidzās. 19. Numurs Pēteris Ostošovs. Laba piespēle Pēterim Ostošovam, taču nedaudz viņš bija ātrāk zonā nekā Rīpa nonāca. Un tāpēc arī fiksēta zona. Iemetiens jau nedaudz tuvāk Ulda Čalpas sargātajiem vārtiem. Uzvar tajā prizmieši. Iemet Rīpas zonā. Tur cīņa pie laukuma apmalējuma. Tagad Kurbats jau izgājis no aizsardzības zonas. Maslauskis ar ripu. Aiz vārtiem apslido vārtus. Atstāja partnerim ripu. Vēl aizvien cīņa tur pie laukuma apmalējuma. Prizma labi spēlē aizsardzībā ļoti cieši. Nedod Kurbadam tādas iespējas izpausties. Tagad atkal gar apmali. Piespēlē aizsargam momentāls metiens pa vārtiem. Taču tur rikošēts un Maksims Rešetņikovs atkal vietā. Jo tādā ātrā pretuzbrukumā mēģināja pārēt prizma. Pārsteigts pretinieks gan neizdevās. Tagad gan viņi saglabā rīpa zonā. Piespēles vārtu priekšu. Tā neizdevās un spēcīgs aizsarga metiens atkal neprecīs. Augstasinīgi spēlē tur Kurbada aizsargs. Apspēlēja pretinieku un izdarīja labu piespēli. Tagad jau prizma mēģina apspēlēt viens pret vienu. Neizdodās. Un atkal fiksēta aizmugure. Tur Toms Hartmanis nedaudz pasteidzās. Iegāja nedaudz ātrāks zonā. Redzam savos ekranos Ronaldu Cinku, spēlētāju, kurš ļoti labi spēlēja arī Rīgas Dinamo komandā. Viņš pat bija vienā maiņā ar Marcelu Hosu. Tajā sezonā, kad Marcels bija neapturums, guva vairāk nekā 30 vārtus. Ja nemaldos 35. Un Ronalds Cinks bija arī tieši tas, kurš vairākas spēles spēlēja kopā ar Marcelu. Un izdarīja vairākas rezultatīvas piespēles. Taču Ronaldam bija nelielas veselības problēmas. Šķiet tā bija mugura un viņam nācās tādu profesionālu gaitas beigt, tāpēc viņš šobrīd spēlē vienīgi Latvijas čempionātā. 90. Gadā dzimis spēlētājs, viņam arī labas spēles U20 izlasē. Iznāk pārmetiens šobrīd Kurbadam. Atlicis spēlēt vai 3 minūtes 6 sekundes. Atgādināšu, ka spēles rezultātu atklāja Aleksandrs Macijevskis pēc Nikolasa Visena precīzes piespēles. Jā, izcila piespēles sanāca Nikolasam Visenam. Šveicietim, viņam šodien pirmā spēle Latvijas hokeja čempionātā. Tagad iemetiens pie Ulda Čalpas vārtiem. Lobačovs, 11. Numurs šajā laukumā. Prizmas rezultatīvākais spēlētājs Viktors Lobačovs. Tur vēldze uzvar nedaudz iemetienā, taču ripa pa tālu. Un šķiet atkal iznāk pārmetiens Kurbadam. Neizdodās Kurbadam atrast atkal to spēles garšu, kas bija varbūt pirmajās minūtēs, pirmajā periodā, kad viņi ļoti aktīvi uzbruka. Tagad jau prizma ir paņēmas iniciatīvu. Kurbats tā kā mēģina ar tālām piespēlēm izvirzīt savus uzbrucējus labās pozīcijās, taču prizmieši vienmēr aktīvi nospēlē aizsardzībā un nekas neizdodās. Tagad varbūt nē atkal labi nospēlē prizmas aizsargs. Un tagad jau prizmieši ar ripu vēlreiz atstāja. Visens laba piespēle uz priekšu labi. Lobačovs nedaudz tur saminstinājās un pazaudēja rīpu. Jā, Viktors Lobačovs ļoti labi iespēja Viktoram bija mest pa vārtiem. Viņš izdomāja varbūt apspēlēt spēlētāju, taču tas neizdevās. Nedaudz neliela minstināšanās un rīpa jau bija pazaudēta un labā epizode beigusies. Tagad atkal Visens neskatoties piespēle. Neprecīzi tā gan sanāk. Pārmetienu nebūs. Jā, rīpa ļoti lēni slīdēja pār visām zonām. Pārmetienu tiesnes nefiksēja, jo uzskatīja, ka Kurbards spēlētājs varēja rīpu pārtvert. Aiz saviem vārtiem prizmas aizsargi. Tālu piespēle uz priekšu, laba piespēle. Tagad labs meties, taču tas nedaudz tiek bloķēts. Apslido vārds prizma. Vēlreiz metiens, neizdodās metiens ar šādiem metieniem. Ulda Čalpa būs diezgan neiespējami pārspēt. Liela burzme un Uldis Čalpa atkal ir vietā.
Atkārtojumā redzam. Metiens, bet Čalpa nedaudz pamat vārds, samazina metienu leņķi un bija vietā. Pēdējās divas minūtes jau sākušās ir pirmajā periodā, minūte 30 atlikušas, ko spēlēt. Tagad tur neliela nesaprašanās starp vārtsargu, Kurbada vārtsargu un aizsargiem. Rīpa nonāk pie prizmes spēlētājiem. Neizdodās iziet Kurbadiešiem no savas zonas, varbūt tagad. Jā, tagad izdodās. Labi spēlē un Maksims Rešetņikovs ir vietā un tagad jau ātrā pretsbrukumā dodās prizmieši. Labs spēka paņēmiens. Ir apturēts uzbrukums, pārtvērta Ripa, tālu piespēle uz priekšu. Taču atkal nekā prizmieši labi kontrolē Ripu, labi spēlē aizsardzībā, un šķiet, ka uz periodu beigām viņi ir krietni pārliecinošāk. Labs spēka paņēmiens Grundmaņa izpildījumā. Jā, Krišs Grundmars pret Agri Savielu labu spēka paņēmienu izpildīja. Un tur ļoti neveiksmīgi sadurās Krišs Grundmans ar savu komandas biedru. Tagad Saviels met pa vārtiem. Jā, spēlētāji nesapratās. 30 sekundes vēl atlikušas šajā periodā. Kur cīņa uz zilās līnijas. Tagad pie apmales Kurbats. Tāls aizsarga metiens. Taču atkal nekā. Ronalds Sings tur bija pie saviem vārtiem. Taču Rips lidojuma virzienu mainīt viņam neizdevās. Redzam Viktoru Lobačovu iespēju. Nedaudz saminstinājās Viktors. Viņš varēja gūt varbūt otros vārds, un tad jau tā būtu pavisam augstu došu pretiniekiem. 20 sekundes atlikuši, ko spēlēt pirmajā periodā. Iemetiets vidējā zonā. Agris Saviels ierēda Rīpas zonā. Pie tās pirmais Kurbards spēlētājs. Taču turpat jau ir arī prizmieši. Tur neliels grūdienis mugurā. Tiesnesis slusē. 4 sekundes, 3 sekundes, un šķiet, ka prizmarīts šo periodu varēs arī noslēgt. Jā, tā arī ir. Skan perioda beigas vilpe. Rezultāts ir 1-0 hokeja skolas Prizma Rīga labā. Viņa pagaidām ir priekšā šajā spēlē. Pagaidām uzvar Latvijas čempionāta līderus hokeja klubu Ogres Kurbadu. Pēc 15 minūtēm jau varēsim atkal tikties uz otro periodu. Šobrīd komandas dosies uz ģērbtuvēm, apspriedīsies, skatīsimies, ko Aigars Cipras, hokeja klubu Kurbada treneris būs izdomājis. Viņam ir nedaudz jāmaina šī spēles gaita, jo Kurbads ļoti vārgi izskatās tieši uz pārējām. Atkārtojumā vēl vienīgie gūtie vārti – Nikolas Visens. Šveicietis lielisku piespēli iedod Aleksandram Macijaskim, mūsu pieredzējušiem izlases spēlētājiem. Viņš gan izlases ļoti ilgi vairs nav spēlējis, jau pāris gadus. Taču lieliska sadarbība. Pats Visens lieliski iesāk uzbrukumu. Tur dabūja piespēli vārtu priekšā un atstāja arī Macijaskim. Un, kā jau es arī teicu šajā vārtu guvuma reizē, šādi meistari šādās situācijās nekļūdās. Pirmais periods noslēdzies, 1-0, komandas devusies uz ģērbtuvēm. Tiekamies otrajā periodā. Sākot ar septembri, X-Power veikals atrodas jaunās telpās – Brīvības ielā 102. X-Power kompānija nodarbojas ar sporta uzturu tirdzniecību Latvijā jau 4 gadus. Pie mums jūs varat iegādāties tikai augstas kvalitātes Latvijā certificētu sporta uzturu no tādiem pazīstamiem ražotājiem kā BSN, Dematize un Optimum Nutrition. Mēs piedāvājam arī īpašus pēcslodes atjaunošanās produktus un visu nepieciešamo svaru kontrolei un muskuļa masas palielināšanai. Mūsu uzturu speciālisti piemeklēs atbilstošus produktus jūsu vajadzībām un sniegs nepieciešamās konsultācijas. X-Power – parūpējies par savu veselību. Kopš
brūveris vārdā Aldaris radīja mūsu pirmo alu, tas ir blakus vienmēr, kad latvieši brūvē ko lielu. Tas pieredzēja, kā mēs cēlāmies aizstāvēt mūsu meitenes un uzrakstījām savu eposu. Mums lieli darbi padodas tad, kad sanākam kopā un Aldaris tādus brīžus nelaiž garām. Pats alus dievs ir pāraudzījis šī gardā, tumši zeltainā alus darīšanu. Dižais gan brīvs, alus dieva cienīgs alus. Gritamins sievietēm ir dabisks enerģijas avots un palīdz stiprināt imunitāti jebkurā vecumā. Zvaigznes sola – tavas labsajūtas uzplaukumu. Gritamin vīriešiem stiprina imunitāti un veicina dzimumu funkciju. Tava horoskopa zīme – īsts vīrietis.
bet arī pirmā uzvara rezultāts 4-2, tā kā Daugavpilī arī ir 3 punkti, un te būs izgājiens pret Vācargu. Jā, tīs izgājiens metiens, un ripa ir vārtos. Tas notiek 39. Sekundē. Un šķiet, jā, Kardaš, viens no komandas līderiem, gūst vārtus. Andrejs Kardaš, 1-0, laba piespēle, labs izgājiens, tehniska spēle. Un nu šeit, godīgi sakot, Renim Repšem bija grūti, jo nepaguva aizsargs, pat kā saka, uzsēsties mugurā, kavēt ne ar vienu kustību. Un pēdējos pussolī viņš jau pat atmet cerības panākt. Protams, tas nebija reāli, bet sākums ir negaidīts. Lūk, tas visu izsaka Vātu gums. Un to plānā tur Ēriks Bisenieks, aizvakar viņam 31 palika. Lūk, šeit labi iespēle no aizvārtes un iespēlēts ir precīzi. Vēl viens metiens un te vaina ir aizsargiem, jo Ēriks izdarīja metienu atkārtot, kad Vācaks jau bija uz ledus nosēdies un viņš nepagūja reaģēt, nepagūja piecniet. To pazīstam arī no Liepājas laikiem, no spēlēšanas citos komandās. Arī Renārs Undels. Un vārtos ripa ir. Lūk, šeit. Nospēlēja hokejs, varbūt pat piesaucu, tik daudz par Gricinski stāstot. Jā, tieši Gatis Gricinskis guva pirmo panākumu. Tas notiek pirmās 3.14 minūtē. Lūk, atdeva atpakaļ, varēja it kā mest. Lūk, šeit ir noteikti jāuzslavē viņa partneris Miks Komuls. Varēja mest pats. Būtu iemets, būtu balans, bet atdeva labu, ļoti labu piespēli. Ripa vārtos. Nu šeit veiksmīgs, varētu teikt, solo gājiens pats atņēma ripu. Nu, tas ir neviens cits šajā komandā ļoti labi var atšķirt Gunti Pujātu pieredzējušāko spēlētāju. Palēn šī bija piespēle, tāpēc izgājiens tikai daļēji ir izdevies. Un tikai daļēji, ar to arī pietiek. Šī ir nevērība aizsardzībā, jo nu, tāds tīrs pat izgājiens nebija. Bet tomēr paguva izdarīt piespēli un vārtu priekšā Kļievs, kas nospēlē itin veiksmīgi, nevis itin veiksmīgi, bet ļoti veiksmīgi. Nu, vienreiz liekas, ka nu, jau panāks tūlīt. Un neizdevās pat pirmā piespēle. Īsti neizdevās Artūram Birstiņam. Lūk, bet ar otro piegājienu. Atgriežamies Volvo Laris hallē. Latvijas hokeja čempionāta spēle, šīs dienas centrālā spēle. Hokeja skola Prisma Rīga pret hokeja klubu Kurbats. Pagaidām pēc pirmās trešdaļas, pēc aizvadītām 20 minūtēm, 1-0. Prismas labā. Atkārtojumā arī lieliskie vārti. Nikolas Visens piespēlē Aleksandram Macijevskim, kurš to triec vārtu tīklā. Skaisti vārti. Nikolas Visens, šis ir jaunais šveiciešu aizsargs. Viņam pirmā spēle šajā Latvijas čempionātā, Latvijas hokeja virslīgā. Un šķiet, ka atzīmējies viņš ir ļoti labi. Labs aizsargs, labo no uztvērienu. Tādi Latvijas hokejā vienmēr ir trūkuši. Labi pārredz laukumu, labas tālas piespēles. Šī nebija vienīga epizode, kad viņš izdarīja labu tālu piespēli. Un šķiet, ka viņu arī Ēriks Miļūns komandas galvenais treneris, Prizmas treneris, mācēs labi izmantot. Tagad otrais periods jau ir sācies. Skatīsimies, ko Aigars Cipras, Kurbata treneris, būs. Taču var jau manīt, kad ļoti Kurbadam šīs dienas spēlē trūkst viņa trīs līderi. Nespēlē Andrejs Lavrenovs, Renārs Undels viņa diskvalificēt, kā arī Andrejs Kardašs šodien spēlē nav pieteikts. Jā, otrais periods ir sācies. Šie tas ir nedaudz lēnāks nekā pirmais. Kurbats nedaudz mēģina uzreiz presingot. Un tas arī izdodās. Pārtvērta ripa.
un meties pa vārtiem. Vārti! Ļoti skaisti vārti. Jurijs Kļujevskis. Redzam, kad Prizmas saistnieks ļoti pārdroši slidoja ap saviem vārtiem. Momentāli piespēle un Jurijs Kļujevskis. Metiens tālajā vārtu stūrā caur padusi Maksimam Rešetņikovam un spēle izlīdzinātā. Jā, tieši gribēju pirms šī vārta guvuma jau teikt, ka šādā aizsardzībā nevajadzētu spēlēt, nevajag tik tuvu saviem vārtiem demonstrēt savu meistarību un apspēlēt pretiniekus, un tieši šo neņem vērā Prizmas aizsargs. Jurijs Kļujevskis gūst vārtus, 1-1, komandas ir izlīdzinājušas rezultātus. Skatīsimies, kā šis vārdu guvums ietekmēs spēli. Jā, Kurbats jau atkal uzrakumā, labi piespēl vārtu priekšā, un tur jau varēja būt vēl viena vārti. Ļoti aktīvi Kurbats ir sācis spēlēt otrā trešdaļu. Atkal metiens un vārti! Ļoti labs sākums kokai klubam Kurbats. Atkārtojumā vēlreiz skatāmies. Divi pret viens. Nav nospēlēt pat viena minūte, kad hokeja klubs Kurbats jau ir izvirzījies vadībā. Kas to būtu domājis? Pēc tik pārliecinošu pirmo periodu beigām, kad hokeja skola Prizma ļoti, ļoti labi spēlēja. Tagad viņi dabūja divus vārtus pretī un jau zaudē ap 1-2. Šie tas bija Hārdijs parādnieks. Jā, un šķiet, ka... Šo nebija gaidījis arī Ēriks Miļūns, viņš pieprasa pusminūtes pārtraukumu. Nedrīkst šādi spēlēt aizsardzībā. Prizmieši ļoti, ļoti nepārliecinoši spēlē aizsardzībā un šķiet, ka ir notikusi arī vārtsargu maiņa. Momentāli vārtos iet Henrijs Anšs ar 33. numuru. Viņš nomainīs Maksimu Rešetņikovu. Atkārtojumā redzam pirmie vārti, Jurijs Kļujevskis, 87. numurs. Un otrie vārti, Hārdijs parādnieks. Pirmā. Tā kā skatīsimies, kā spēle norisināsies tagad. Prizmieši dabūjuši divus vārtus. Divas ripas izvilkt no saviem vārtiem. Un tagad jau viņam jālauž cīņas gaitu, jāmēģina varbūt izlīdzināt rezultātu. Ļoti aktīvi sāk Kurbats, jau pirmajā minūtē gūt divu vārtu un spēle pavisam mainīsies. Notikusi vārtsarga maiņa. Kas to būtu domājis? Vienā minūtē gūt divi vārti un šobrīd šķiet, kad Kurbats turpinās tādā pašā garā. Tur cīņa uz vārtiem, taču ripu visu laiku kontrolē Kurbada spēlētāji. No ogres meties pa vārtiem. Un pirmais tvēriens Henrijam Anšam. Viņš tikko nomainīja vārtos Maksimu Rešetņikovu. Ēriks Miļūns uzskatīja, ka arī daļa vainas vārtu zaudējumo šajos divos jāuzņemās Maksimam un vārtos sūtīja Henriju Anču. Pirmais atvērītais metiens viņam, iemetiens Prizmas aizsardzības zonā. Prizmieši to uzvar, apslido savus vārtus, taču atkal no zonas iziet ārpus neizdodās. Piespēle gar apmali. Rīpa jau atkal kontrolē Kurbats, iemet to pretinieku zonā, tur pēc tās steidz jau uzbrucējis. Spēka paņemies pret viņu, taču Rīpa vēl aizvien, atkal Kurbats ir saglabājis. Neprecīzi piespēle. Cīņa pie apmeles, Rīpa ir vārtu priekšā, to mēģināja nogādāt Kurbata spēlētāji. Tagad ātrā pretriecienā dodas jau Prizma, taču nē, nekas neizdosies, Kurbata aizsargi jau bija savās vietās. Kurbats atkal labi iziet no savas aizsardzības zonas. Varēs nākt 3-2, taču nedaudz piebremzēja uzbrukumu. Rīpa vēl aizvien ir Prizmieša aizsardzības zonā. Galīgi paiekusi Prizmieša spēle. Kurbats atkal periodu sākumā izskatās ļoti, ļoti pārliecinoši. Skatīsimies, kā būs turpinājumā. Nospēlēts tikai 3 minūtes, bet kādi jau notikumi notikuši otrajā periodā. 2-1 atgādināšu rezultāts. Šis periods sākās 1-0 Prizmas labā un tad divi ātri vārti pirmajā minūtē. Un Kurbats jau ir vadībā. Tagad tāds uzmetiens uz vārtiem, bet Uldis Čalpa Rīpu viegli tver. Iemetiens būs pie viņa sargātajām vārtiem.
Aigars Pauči iemetienā zaudēja. Kurbats vidējā zonā iemet atkal ripu pretinieku zonā, steic pēc tās pakaļ. Henrijs Anš to atvaira. Saglabā ripu zonā Kurbada aizsargs. Taču šobrīd gan vairs ne, vidējā zonā ripa atkal. Macijevskis. Varbūt tieši šobrīd šiem pieredzējušiem spēlētājiem, prizmas pieredzējušiem spēlētājiem Pečuram, Macijevskim, būtu jāuzņemās iniciatīva. Tā arī notiek, Macijevskis tur labi spēlē vārtu priekšā. Mēģināja aizsegt vārtsargam skatu, tas arī nedaudz izdevās, taču metiens bija diezgan neprecīs. Tagad Pētersons met pa vārtiem, Čalpa atkal ir vietā. Spēku paņemēs Pētersonam. Viņš to mēģināja rīpu uzreiz piespēlēt zvārtu priekš, taču nedaudz pa vājas nāca un tā līdz adresātam nenonāca. Spēku paņēmiens jau prizmas izpildījumā. Tagad prizmieši nedaudz mēģinās nomierināt spēli. Dāvis Straupa tālu piespēlē uz priekšu. Diemžēl neizdodās piespēles čērsām laukumam. Un Kurbats to droši izraida no savas zonas. Atkal šķiet, ka nospēlētas vairāk minūtes periodā. Iniciatīvu lēnām paņem prizmieši. Tas varētu būt izskaidrojums ar fizisko sagatavotību. Varbūt prizmas kaut kā īsti ir labāk fiziski sagatavot un nedaudz pagurst Kurbada spēlētāji. To redzēsim turpinājumā. Jā, prizma ir precīzāk sākuši spēlēt aizsardzībā. Uz zilās līnijas spēlē ļoti precīzi, trīs spēlētāji vienā līnijā un Kurbadam ļoti, ļoti apgrūtinoši arī iet pretinieku zonā. Tur Pētersons ļoti neveiksmīgi nospēlēja. Rīpa atdod tagad jau Kurbada spēlētājiem. Atkal Rīpa iemet zonā. Cīņa tur pie apmales. Jā, pagaidām atklāt Kurbadam nekas neizdodās. Tāds ļoti, ļoti spēcīgs stundas bija periodas sākumā. Tagad prizmi nedaudz atguvusies. Ēriks Miļons pieprasīja arī minūtes pārtraukumu. Tas prizmiešiem izskatās ļoti palīdzējis. Jo šobrīd jau spēle ir izlīdzinājusies, pat varētu teikt, ka neliels pārsvars ir prizmas hokejistiem. Tur Renārs Valters, Kurbada jaunpienācējs. Mēģina izcīnīt rīpu un varbūt izveidot kādu bīstamu momentu. Nekas bīstams nesanāks. Spēle pagaidām pēdējās minūtes ir vairāk vidējā zonā. Komanda spēlē precīzi aizsardzībā. Atkal prizma nospēlē precīzi. Tālu piespēle uz priekšu. Kokļins tur spēka paņēmies, taču rīpe zaudēt. Ai! Labi bija ieraudzījis savu partneru Ronaldu Cinku. Kurbats aizsargs, taču piespēle nobloķēja prizmas aizsardzība. Jā, hokejs ir nedaudz ātrāks pat kļūšs šobrīd pēdējās minūtēs. Varbūt nav tik daudz spēles uzbrukums zonās. Tagad Toms Bluks tālu piespēles priekšu. Taču zona. Ronalds Cinks nedaudz atkal pasteidzās. Un fiksēta ir zona. Atgādināšu, ka šo spēli tiesā galvenais tiesnesis Elvijs Trankals. Viņam asistē līnija tiesneši Oļegs Kokins un Andrejs Jakovļevs. Tiesneši šodien atļauj spēlēt abām komandām. Kopā pa spēle bijuši tikai trīs noraidījumi. Viens ir bijis prizmas hokejistiem un divi ir bijuši Kurbadām. Un arī pirmie vārti tika gūti vairākumā. Aleksandrs Macijevskis atgādināšu atklāja spēles rezultātu. Taču otrā perioda sākumā jau divus ātras vārdus vienas minūtes laikā guva hokeja klubs Kurbats. Kļujevskis un parādnieks bija precīzi. Pārspēja Maksim Rašetņikam un pēc šiem diviem vārtiem Ēriks Miļons, prizmas komandas galvenais treneris, nolēma Maksim nomainīt un tagad jau vārtos ir Henrijs Anč. Viņam ir pāris atvarīt metiens, šķiet, ka viņš spēlē būs iegājis. Kurbats ir iegājis zonā šobrīd, kontrolē rīpu, taču tad atklāt metienu nav, tagad varbūt? Nē, tas nav metiens. Labs spēku paņēmiens. Tur Roberta Maziņa izpildījumā, viņš arī saglabā rīpu. Šķiet, ka atkal dos tālu piespēles priekš, nē, Roberts pats saglabā īsti piespēle partnerim. Rīpa ir nogādāta zonā, taču tā ir pie Agres Saviela, pie mūsu izlases aizsarga. Viņš pagājušajā čempionātā Ted Nolan vadībā aizvadīja ļoti labu turnīru, vienu rezultīvu piespēli un galvenais precīzi spēlēja aizsardzībā. Agres ir viens no Kurbada komandas līderiem. Jā, varbūt viņš negūst tik daudz punktus, taču pēdējos gados Agres ir sev pozicionējis nevis kā uzbrukošu aizsargu, tagad bīstama situācija. Ja Agres nav pozicionējis sev kā uzbrukošu aizsargu, viņa galvenais uzdevums ir precīzi spēle aizsardzībā un to arī Agres dar ļoti labi.
Tagad fiksēta zona. Prizmas hokejistiem. Labs uzbrukums varēja sanākt. Taču tas neizdevās. Aigars pauši nedaudz pātri iegāja pretinieku zonā. Atkārtojumā redzam šo neveiklo situāciju. Henrijs Ranču pieskarās ripai. Tā uzbloja gaisā un neizdevās metiens Kurbaru hokejistiem. Par laimi Prizmai. Tā bija ļoti bīstama situācija, bet atkal prizmieši to paši no nekā izveidoja. Tāpat kā divus ielaistos vārtus šajā otrajā periodā. Uzmetens uz vārtiem. Anči ir precīzs. Tūdaļ arī būs iemeties pie viņa vārtiem. Šķiet, ka komandas sastāvs nemainīs. Sastāvs paliks tādi paši. Kurbadam laukumā trešā mājaņa. Maslovskis, Otašovs un Jerefējevs. Un arī Prizmai trešā mājaņa. Pauče, Babūrins un Kokļins. Laba piespēle. Taču, diemžēl, atkal metiens bloķēs. Tas bija Aigara Paučas metiens. Ātris Kurbada pretieciens, taču nekas neizdodās. Tagad jau vidējā zonā. Prizma meties vārtiem, tas tiek bloķēts. Vēl aizvien prizmieši tur Petersons saglabā rips zonā. Tā tur pie Petersona atkal. Taču tagad jau Renārs Valters kontrolē ripu. Šiet, ka apsildos vārtus. Tā būs drošāk šoreiz, bet viņu tur uzreiz presingo 13. Numurs. Veldze. Beidzot ripu ir diemžēl spēle ir augst pacelt nūju. Tiesnes aptur spēli. Beidzot Kurbats ir pametis savu aizsardzības zonu. Ripu uzlidoja augst gaisā un prizmas kokais to augstā lidojumā pieskārās. Un tiesnesim nekas es neatliku, kā fiksēt. Spēli ar augstu paceltu nūju. Tā nebija bīstama spēle. Divas minūtes šeit nebūs. Vienkārši spēle ar augstu paceltu nūju un iemetiens centra aplī. To uzvar Kurbada spēlētāji. Tagad jau viņi savā zonā saspēlējās. Renārs Valters iemet to jau uzbrukuma zonā. Vēl aizviens saglabā ripu Kurbats hokejisti. Tagad no aizvārts tikuši ārā Renārs Valters, atstāja ripu savam aizsargam. Metieru nav. Visu laiku ir priekšā spēlētāji. Prizma tagad pārtver ripu. Piespēles priekšu. Taču atkal neprecizitāte un Renāram Valteram jau ir iespēja varbūt aizskat kādā ātrajā pretizbrukumā. Tur arī Renārs dara metiens pa vārtiem un Henrijs Anči ir vietā. Labs metiens Renāram Valteram. Daudz variantu viņam tur nebija, viņš pārtver ripu, bija labā ātrumā. Taču aizsargi Prizmai arī bija atgriežies un tāds metiens no kreisās puses. Henrijs Anči vietā nedaudz pameta vārtu, samazināja metienu leņķi un bija precīz. Taču labs Renāra Valtera uzmetiens, arī ātruma Renārs nav zaudējis pa šiem gadiem. Un ļoti bīstama situācija katrā ziņā. Tagad iemetienu atkal vinnē Kurbats. Ašs meties pa vārtiem. Tas slido nedaudz garantiem. Tagad prizmieši. Jo pārtvēruši ripu atstāja ripu uzbrucējiem. Taču Kurbats hokejs jau divatāja pretinieka zonā un neļauj prizmē iziet. Jā, jau visi četri spēlētāji presingo prizmiešus. Izdodās ar ripu pārtvērt, taču ripu lido garām. Laba piespēle metiens. Nedaudz pāri vārtiem. Jā, šajā nomaņā Kurbats izstās kriet labās. Henrijs Anči atvēra ripu, tur zatlēkšu ripu. Kurbats spēlētājs par laimi prizmai. Kurbats netrāpīja vārtos. Tagad jau nedaudz prizmu var uzelpot. Ripa ir pamatos viņa aizsardzības zonu. Laba piespēle atkal. Tur ripa gar vārtu priekšu noslīdēja, taču tur nebija neviena Kurbats spēlētāji, kas to varētu ievirzīt vārtos. Jā, pēdējās 3 minūtes šķiet, ka Kurbats atkal dominē laukumā. Prizmiešiem sagadā grūtības iziet no vārtiem. Iziet no savas aizsardzības zonas, atlikuši spēlēt otrajā periodā vēl 9 minūtes. Atkal ripi prizmieši aizsardzības zonā un spēle ir apturēta. Komandas izmanto šo brīdi, lai nomainītu sastāvus.
Iemetiens būs pie Henrija Anča sargātajiem vārtiem. To uzvar Prizmas hokejisti. Bet nē, tur labi nocīnās Kurbaļa centra uzbrucējs. Nikolais Jerefejevs un ripa bija Kurbaļam. Tagad Prizma. Viens pret vienu var mēģināt apspēlēt. Nē, dziļāk stūrī ielien. Vārts priekšā tur un divas minūtes būs. Šķiet, ka divu minūšu vairākumu nopelna Kurbas hokejists. Dmitrijs Šancovais šeit dosies uz noreģīto soliņu. Atpūsties divas minūtes un hokeja skolai Prizma būs iespēja divas minūtes spēlēt vairākumā. Pirmo vairākumu. Šis jau būs trešais vairākums Prizmai. Pirmo vairākumu Prizmieši neizmantoja, bet otrajā Aleksandrs Macijevskis bija precīzs. Skatīsimies, ko Prizma tagad būs sagatavojusi. Laukumā Ēriks Miļuns sūta savus labākos spēkus. Centra iemetienā būs Aigars Pauče. Tāpat laukumā ir Dāvis Straupe. Arī Nikolā Visents. Šveicieši aizsargs ar labo nūju tvērienu. Prizma uzvar iemetienā un momentāli nostājās. Zorana. Dāvis Straupa šobrīd ar ripu. Bijušais hokeja kluba Rīgas spēlētājs. Šogad tika izmainīts reglaments un Dāvis tā kā 92. Gadā dzimis spēlētājs nevarēja hokeja klubā Rīgas spēlēt. Tāpēc pamēģināja sevi Vācijā. Tur ātri vien pamet šo komandu un tagad spēlē hokeja skolu Prizma Rīgas sastāvā. Macijevskis visenām piespēle. Apakaļ Macijevskis. Tur metiens nulles lēņķa. Tādiem metieniem ļoti grūti. Uldi Čalba būs pārspēt. Laba piespēle Macijevskis. Macijevskis izdomā vēlreiz piespēlēt. Un vārti! Aleksandrs Macijevskis pierāda, ka viņam pulvers vēl aizvien ir savs. Lieliski nospēlē Aleksandrs Macijevskis. Laba piespēle. Un tur nedaudz pat paveicās Aleksandram. Viņš gribēja piespēlēt pa Aigaram Paučiem vārtu priekšā, taču tur rikošetā pret Kurbaļa spēlētājiem Rīpa beigās pati atrada ceļu vārtos. Rezultāts 2-2, 7 minūtes 56 sekundes vēl jāspēlē otrajā periodā. Hokeja skola Rīga Prizma izmanto skaitlisko vairākumu un izlīdzina spēles rezultātu. Ļoti strauji mainījās spēles gaita. Kurbats atkal manām uzbruku pirms šī noraidījuma. Bija vairāk bīstams epizodes, visu laiku spēlēja pretinieku uzbrukuma zonā. Taču šeit tev viens nevajadzīgs noraidījums un jau rezultāts ir 2-2. Tagad tāds uzmetiens bija tikko uz Ulda Čalpa sargātajiem vārtiem. Viņš ripu viegli tver. Iemetiens būs Kurbaļa aizsardzības zonā. Prizmai laukumā 4. Maiņa par Elvi Veldzi. Petersonu sastāvā. Tagad šeit Kurbaļa hokejistiem ir kāda neliela pārmetuma tiesnesim. Tiesnesis pieslido pie soliņa un izstāsta savas domas par epizodi. Kāpēc iemetiens būs tieši pie Ulda Čalpas sargātajiem vārdiem? Pacelt tiesnešu roku, tas nozīmē, ka komandām jāgatavojās iemetienam. Tas arī notiek. Elvis Veldz iemetienā, hokeja skolai Prizma. Un Kurbaļam Jurijs Kļujevs, kas bija iemetienā. Viens no šodienas vārtu guvējiem. Krišs Grundmanis tur iespēlē uz priekšu Petersonam. Un ripu tver Uldis Čalpa. Jā, šo sezonu Latvijas hokeja virslīgas čempionāts ir ļoti interesants. Pat varam paskatīties uz rezultātu uz turnīra tabulu. Tur ir ļoti interesanta situācija. Kurbats ar 47 punktiem ir līderi, bet pēc tam komandām ir, kas dala 2., 3., 4. Vietu un arī 5. Vieta ir 34 punkti Zemgalei, 32 Prizmai un Junioram un 29 Ozolnieku Monarkam. Tā kā varētu teikt, ka čempionāta līmenis ir ļoti līdzīgs, spēles ir ļoti interesants, ir bijuši vairāk tādi negaidīti zaudējumi,
Vienīgie, kas šobrīd varbūt nedaudz krīt ārā no šī čempionāta līmeņa, ir Daugavpils komanda. Viņiem tikai izcīnīja 3 punkti, taču Daugavpils šī komanda ļoti jauna, tur ir atjaunojusies hokeja skolu un ceram, ka arī pēc varbūt pāris gadiem Daugavpils komanda varēs atgriezties varbūt bijušās Daugavpils komandas Latgales līmenī, kad viņiem bija ļoti laba komanda, spēlē arī Baltkrievijas čempionātā un top 4-niekā Latvijas līmenī viņi bija katru sezonu. Tagad Asi nospēlē prizmas hokejisti, Kurbars spēlētāji pieprasa 2 minūtes, taču tiesnesis klusē. Lāns tagad ar ripu vidējā zonā, iemet to Kurbara aizsardzības zonā, taču tālāk uzbrukuma attīstība neiznāk. Tagad zona fiksē tiesnesis. Iemetiens būs vidējā zonā, komandas izdarba spēlētāju maiņas. Kurbadam laukumā viņa komandas kapteinis Tomas Bluks, arī Edgars Adamovičs. Aizsardzībā šķiet, ka labākais aizsardzības pāris vispār Latvijas hokeja virslīgā. Ļoti augsts līmeņa aizsargi. Jā, varētu teikt, ka viņiem varbūt labākai gadarēs muguras, taču viņi vēl aizvien spēlē aizsardzībā precīzi. Tomam Blukam arī ļoti spēcīgs metiens no zilās līnijas, ko viņš nereti izmanto. Un arī Renārs Valters šajā maiņā ir spēlētājs, kurš vienmēr izcēlēs savu ātrumu un ar savu vārtu garšu. Viņš zina, kur viņam jābūt, lai gūtu vārtus. Arī redzam, ka šī maiņa ļoti spēcīga. Viņa arī momentāli uzbruka uz prizmiešu vārtiem, izdarīja metienu. Tagad gan viņiem jāspēlē aizsardzības zonā, tagad jau ir iespēja atkal uzbrukt. Renārs Valters uzņem ātrumu, steidz rīpai pakaļ, taču nē, diemžēl. Arī Renāru Valteru kājas šajā situācijā ir nedaudz pa lēnu un tiesnesis fiksē pārmetienu. Renārs gan tur nedaudz apelē pie tiesnešiem, bet tiesnesis paliek pie sava. Uzskat, ka neviens nepieskārās ripai un jāfiksē bija pārmetiens. 5 minūtes un 57 sekundes vēl jāspēlē šajā periodā. Iemetiens tomēr būs centra aplī. Pauči tur iemetienā. Uzvar. Prizmieši nedaudz atkāpjās, tur jau Krīš Grundmanis. Taču atkal no uzbrukuma nekā nesenāk. Kurbats izmet rip no savas zonas un šoreiz gan fiksēts pārmetiens. Iemetiens pie Ulda Čalpas sargātajiem vārtiem. Jā, Eriks Miļons šeit ir nedaudz pamainījis aizsargu pāris. Ar Krišu Grundmanu spēlē kopā Aļaks Ševičs. Nevis kā spēles sākumā Krists apsīts. Skatīsimies, varbūt arī kāda citas maiņas izmainīs Eriks Miļons. Tagad jau Kurbats atkal cenšās uzbrukt, iemet ripas zonā, tur pēc tās steidz jau uzbrucēji. Ripas saglabā Kurbats. Kļujevska maiņa jau laukumā ir. Meties pa vārtiem, tas tiek bloķēts un pamet spēles laukumu. Iemetiens šķiet būs prizmas aizsardzības zonā. Gaidām iemetienu. Tajā uzvar prizma. Labi prizmiešiem, jo tur varēja uzreiz izvedoties bīstama situācija. Spēlētāji Kurbudam bija nostājušies, lai momentāli izdarītu metienu pa vārtiem, taču neveiksmīgi atkal nospēlē prizma aizsardzībā un varēja izvedoties bīstama situācija. Apaļas 5 minūtes palikušo spēlēt otrajā periodā. Pēc prizmas gūtajiem otrajiem vārtiem, kad viņi spēli izlīdzināja. Atgādināšu precīzi bija atkal Aleksandrs Macijevskis. Viņiem jau otrie vārti šajā spēlē. Spēles iniciatīva jau pārņēmaši ir Kurbats. Tagad labs spēka paņemiens prizmiešu izpildījumā un viņi jau steidz pretuzbrukumā. Taču atkal aizsardzībā tur precīzi nospēlē Kurbats spēlētāji. Un neizdodas prizmai izveidot kaut ko tādu vērā ņēmumu. Tas bija Elvis Velds, kuram bija laba situācija viens pret vienu apspēlēt Kurbats aizsargu, taču tas neizdevās. Labs metiens Lobačāvu izpildījumā. Taču Uldis Čalpi ir atkal vietā. Kurbats spēles gaitā izdara spēlētāju maiņu. Andrejs Maslovskis jau ir ieradies laukumā. Prizmiešu pārtver ripu šobrīd jau Visens, šveicietis, met pa vārtiem, metiens tiek bloķēts. Un Rīp arī atstāja Kurbada
aizsardzības zona. Tas pats Visens jau ir aizsardzībā, ļoti ātrs spēlētājs. Šeit augums arī viņam ir diezgan pieklājīgs un arī šeit ātrs ļoti, jo viņš šobrīd paspēja visur, kā viņš ir laukumā. Viņš ir gan pirmais, kurš ievēda uzbrukumus, pirmais, kas cīnās vārtu priekšā, arī pirmais, kurš atgriežas aizsardzībā. Visens atklā ripu, iedod piespēli, neprecīzi, paspatoja ļoti neapmierināts. Savu nepatīk izrādi pret Volvo ledus kalas ledu. Stipru uzstot nūju. Jā, Visens izskatās ļoti labs hokeja skolas prizma papildinājums. Tāds labs ātrs aizsargs ar labu laukumu redzējumu. Un galvenais precīzi spēlē arī aizsardzībā, ne tikai uzbrukumā. Trīs minūtes palikušas, ko spēlēt. Prizmieši izcīna arī pie savas zilās līnijas. Piespēle tur partnerim, taču tā ir neveiksmīga. Urbas nedaudz atkāpjās. Tur jau Uldis Čalpa astā ripu savam aizsargam. Un komandas izdara maiņas spēles gaitā. Jā, skaidrs, par ko tiesnes apturēja spēli. Hokeja skola Prizma nepareizi veica spēlētāju maiņu un uz kādu brīdi bija seši spēlētājs sastāvā. Lai gan jābūt uz laukumiem pieciem un soļi to pamanīja, viņi bija acīgi un divas minūtes. Un divas minūtes iet izciest Grīnbergs. Sandis Grīnbergs. Iemetiens ir Prizmas aizsardzības zonā. Laukumā arī Renārs Valters. Kurbada viens no uzbrukuma līderiem potenciālajiem. Vēlēziem prizmējuši tur nedaudz apelē pie tiesnešiem. Tur Krišs Grundmans mēģina pierunāt tiesnesi, ka varbūt tomēr nebija pārkāpums, taču tiesneša lēmums ir nelokāms. Atgādināšu, ka Elvis Trankals tiesā šodienas spēli. Labi tiesā šodienas spēli, atļauj komandām spēlēt, vairāk bijuši asumi, taču komandām atļauj spēlēt un šķiet, ka nevajadzētu viņam arī ļoti pārmest par kādām divām minūtēm, kas neiedotas vai iedotas. Viss bija kā jābūt. Tagad Kurbats nedaudz izlaida ripu no savas uzbrukuma zonas. Tagad nostājušies jau ir. Jā, vairākumā Kurbats labi nostājās zonā. Taču ar to momentu realizāciju tā ir kā ir. Divas minūtes, 20 palikuši, ko spēlēt. Renārs Valters iet pa kreiso malu, labi piespēl vārtu priekšā, bet Henrijs Sančs labi nospēlē vārtos un atvērīja ļoti bīstam metienu no vārtu priekšs. Tagad jau šiet, kad ieslēguši otro ar ātrumu Kurbats spēlētāji, daudz naskāk viņi dodas pretinieka uzbrukuma zonā. Tā arī noteikti ātri nostājās zonā. Ātra saspēle. Prizmieši netiek līdz. Jā, tā arī notiek. Labi saspēlējās Kurbats spēlētāji. Tagad ir nostājušies. Meties pa vārtiem. Tas tiek nedaudz bloķēts. Toms Hartmans ar ripu. Piespēlēja aizsargam. Daudz piespēles, precīzas piespēles. Kurbats labi spēlē vairākumā, taču metieni pa vārtiem pagaidām nav. Labi apslido vārtus. Un meties no vārtu priekš. Nē, tomēr Prizmas hokejs bija nedaudz naskāks. Un spēja izraidīt ripu no savas aizsardzības zonas. Kurbats grib turpināt tādā pašā garā. Agres Savils jau aiz pretinieku vārtiem. Viens no Kurbada aizsardzības līderiem. Atkal jau nostājušies ir. Tikmēr jau sākusies pēdējā minūte. Vēl 3 sekundes atlikušas vairākumā. Laba piespēles čērsā laukumam, taču to neuztver partneris. Un Prizma drīkst spēlēt pirmā sastāvā, pilnā sastāvā. Jā, kā mēs redzējām, Kurbats ļoti labi spēlēja vairākumā, ļoti ātri iegāja pretinieku zonā, ļoti labi saspēlējās, precīzas piespēles bija, laukumā bija pieredzējuši vīri, taču līdz tādam atklātam metienam Kurbats nenonāca. Lai gan pēdējās spēlēs tieši vairākums ir Kurbada uzvaras atslēga, ļoti labi spēlēja viņa vairākumā, tas arī ir saprotams, viņu sastāvā ir ļoti daudz pieredzējuši vīri, kuri spēlējuši arī Latvijas izlasē, Latvijas junior izlasēs vairākās spēlējuši,
Taču šoreiz Prizmas spēlētāja aizsardzībā bija precīzi, ļoti labi savilkās ap saviem vārtiem, četrinieks precīzi nospēlēja, nobloķēja metienu līnijas, varbūt piespēļu līnijas Prizmieši tik labi nenobloķēja, jo Kurbass ļoti labi saspēlējās, bet līdz tādam nopietnam metienam Kurbass nemaz nenonās. Tagad Petersons jau dodas pretuzbrukumā, taču nav ātruma, tāda piespēles vārtu priekš, taču tur jau vacīgāk bija Kurbass spēlētāji. Tagad Petersons vēlreiz met pa vārtiem pāri. Iespēlē tur aiz vārtiem partneriem. Tur jau Veldze un otrais periods ir beidzies. 2-2. Otrais periods noslēdzies. Jā, ļoti tāds interesants periods iznāca otrais periods. Ja pēc pirmā bija gūta tikai viena vārta, 1-0 bija Prizma, hokeja kluba Prizma labā, tad jau pēc nospēlētas vienas minūtes otrajā periodā rezultāta tablo jau vēstīja 1-2, Kurbad labā. Šeit mēs redzam vispirms Jurijs Kļujevskis, pēc nospēlētām pāris sekundēm izlīdzināja rezultātu, panāca 1-1. Tur ļoti neveiksmīgi nospēlēja Prizmas aizsargi. Tā ļoti riskanti gāja ap saviem vārtiem, un tas arī neataisnojās pārtvērt rīpa, un viss. Rezultāts jau bija 2-2. Šeit mēs redzam pēdējos gūtos vārtus, kur atkal Aleksandrs Macijevs, kas mūsu pieredzējušais hokejs, bija uzdevuma augstumos. Viņš bija galvenais varonis šajā vārta gūmā. Un tā arī noslēdzās otrā trešdaļa, 2-2. Komandas jau devušās uz ģērtuvēm. Tagad 15 minūšu pārtraukums. Tiekamies jau pēc 15 minūtēm, kad mūs sagaida šīs spēles trešais periods. Skatīsimies, varbūt katrā ziņā nešķir šajā spēlē nebūs. To es jums varu garantēt. Viena komanda vienais šobrīd 2-2 pēc diviem periodiem. Sākot ar septembri, X-Power veikals atrodas jaunās telpās – Brīvības ielā 102. X-Power kompānija nodarbojas ar sporta uzturu tirdzniecību Latvijā jau 4 gadus. Pie mums jūs varat iegādāties tikai augstas kvalitātes Latvijā certificētu sporta uzturu no tādiem pazīstamiem ražotājiem kā PSN, Dematize un Optimum Nutrition. Mēs piedāvājam arī īpašus pēcslodes atjaunošanās produktus un visu nepieciešamo svaru kontrolei un muskuļa masas palielināšanai. Mūsu uzturu speciālisti piemeklēs atbilstošus produktus jūsu vajadzībām un sniegs nepieciešamās konsultācijas. X-Power – parūpējies par savu veselību. Kopš brūveris vārdā Aldaris radīja mūsu pirmo alu, tas ir blakus vienmēr, kad latvieši brūvē ko lielu. Tas pieredzēja, kā mēs cēlāmies aizstāvēt mūsu meitenes un uzrakstījām savu eposu. Mums lieli darbi padodas tad, kad sanākam kopā, un Aldaris tādus brīžus nelaiž garām. Pats alus dievs ir pāraudzījis šī gardā, tumši zeltainā alus darīšanu. Dižais gan brīnus, alus dieva, cienīgs alus. Gritamins sievietēm ir dabisks enerģijas avots un palīdz stiprināt imunitāti jebkurā vecumā. Zvaigznes sola – tavas labsajūtas uzplaukumu. Gritamin vīriešiem stiprina imunitāti un veicina dzimumu funkciju. Tava horoskopa zīme – īsts vīrietis. Pārmetiena arī nav. Pirmās divas minūtes, nu jau gandrīz vai trīs būs nospēlētas. Šeit Piņķos Icebox Ledushalē Dinamo Juniors komandas mājas vietā.
Nu šeit viņi arī trenējās un arī šeit viņi tikko zaudēja pirmos vārtus. Laiku jūs redzējāt, metiens bija precīzs pietiekami stiprs, neteikšu, ka kaut tāds milzīgs šāviens, nu, beigās plauks kustība, lūk, un, bet toties precīzs gan. Tātad 1-0. Un jūs redzējāt, uz ko ir spējīgs Kirels Tambijevs. Franks Razgals. Ļoti pazīstams uzvārds bez šaubām. Hokeja aprindās. Krāģi piespēle doma jau bija labi, bet ļoti labi nospēlēja arī aizsardzībā. Šeit šis Raņikovs, kurš ļoti aktīvs pirmajā trešdaļā. Un šeit izdarīja metienu. Tomēr izdarīja un otrais. Te jau nu aizsargam nav ko psihot sistnūju pret ledu. Pats vien vainīgs, kā atļauj izdarīt metienu pa vārtiem. Līdz ar to rezultāts kļūst jau 2-0. Situācijā, kurā, nu, Vācargu es nevainotu. Lūk, Māris Jučers. Te viņam, nu, ko viņš varēja citu izdarīt? Tikai atsist. Jo Ripa slīdēja pa ledu un ar kājsargu ar slīdu precīzāk Ripa tika atsista. Nu, vajadzētu uzbrukt. Dinamo juniors hokejistiem, bet tagad piecinieku vietā ir 4 spēlētāji. Tātad 3-4. Nu. Šeit ir savainojums grūdienas apmalē. Nu, varbūt atkārtojumā labāk redzēsim šo situāciju. Nu, tā jālumie ir tiesnesim. Mums katram var būt savs viedoklis, bet tas nav absolūti noteicošais. Nu, jūs redzat, kāda ir situācija ar savainoto hokejistu Robertu Zemnieku. Nu, var teikt, pilnīgi skaidrs, ka viņš šodien vairāk nespēlēs un cerēsim, ka nebūs nekas ļoti nopietns. Daudz noraidījumi, tāpēc, ka neprecīzi spēle. Es neteiktu rūpi, nē, bet vienkārši neprecīza darbība, un tās ir kļūdas, tehniska rakstura kļūdas, kas ne jau apzināti, bet rada pārkāpumus, un sodi ir pelnīti. Nav bijis neviens nepamatots noraidījums. Un tagad tāda burzma vārta priekšā. Ripa ir vārtos. Tur acīgāks vārda tiešā nozīmē izrādījās Dinamo spēlētājs. Labi spēlē aizsardzībā viesu. Un nemāk atrast iespēju Dinamo juniors šobrīd. Visi tie gājieni ir diezgan tādi nu, standarti. Un tā ir Vācarga kļūda. Jā, Māri, bet tā ir tava kļūda. Māris Jučers. Šoreiz kļūdījās. Nu, te viss ir redzams, te nav ko piebilst. Jā, Kerčs, Ivanovs, pēdējais pa vārtiem. Un vārti! Jā, izskatās, ka vairākumā bija palikuši 3 sekundes un... Sidorenkovs gribēja izdarīt metienu, bet Ripa lēkāja un metienu īsti nevarēja izdarīt. Zaka, metiens pa vārtiem. Un vārti! Ozolnieku Monarhs komandai otrais skaitliskais vairākums tiek realizēts. Redzam atkārtojumā Zaku uzmet pa vārtiem un nu tur Burzmā cīņa par Ripu un vārtus gūst 12. Numurs Āboliņš. Iemetienā uzvara un jā, lieliski izspēle, lai gan diemetienā uzvarēja.
uzvarēja Ozolnieku Manārs komanda, pie tās pirmajā bija Dinamo Juniors, un šis Šļainikovs lieliski gūst vārtus. Šis Šļainikovs vispār viens no rezultatīvākajiem Dinamo Juniors spēlētājiem, un es neteiktu, ka tas ir pārsteigums, ka tieši viņš gūst vārtus. Bet, nu, redzam, ko Ozolnieku Manārs komandai noraidījums Romanovskis. Šķiet, tas bija Romanovskis, kurš izdarīja sitienu progā. Vadījās ar ripu apniku un vienkārši iesit. Nu, netraucēja mani, vai ne? Bet, nu... Un vārti! Nu, jau ir 2-2! Razgals gūs vārti, nu, viņš tur tikai tā, nu, nedaudz pielikt. Nu, teiksim tā, viņš atradās pareizajā vietā, pareizajā laikā. Tik izdarīts metiens pa Žurkova vārtiem. Nu, nebija spēcīgs metiens, bet Žurkovs to kaut kā... arī, nu, neveiksmīgi atsita sev. Pizāns. Nu, nevar vēl izdarīt metienu. Dinamo Juniors hokejs... Un es gribēju teikt, ka Dinamo Juniors hokejs lieliski aizsargājās, bet... Nu jā. Trešie vārti vairākumā. Ozolnieks Monarks komandai. Un vārds izstāsta, ka guva Sidorenkovs. Un nu jau pie atlaikušās ripas bija pirmais, otrs Dinamo uzbrucējs, kurš izdarīja atkārtot metienu pa vārtiem. Nu tā varētu būt viņa taktika, ka izdarīja čo... Un kā lielis spils gūst vārtus! Kā redzam, tur kļūdās! Paskatīsimies, kas tur īsti notika aiz vārtiem. Nē, neviens nekļūdījās vienkārši aiz vārtiem. Nebija neviens, kas patraucētu atdot šo piespēli. Uz laukuma centru pie vārtu priekšā apskatāmies, ka Dinamo Juniors viens pats ir. Redzēsim Latvijas virslīgas hokeja čempionāta spēlētāju meistarību, individuālo meistarību. Bet, nu, Dinamo Juniors gūst vārtus, bulīši varēs pagaidīt. Un izskatās, ka 11. Numurs guva vārtus. Atgriežamies Volvo Ledus arēnā. Latvijas hokeja čempionāta virslīgas kārtējā spēle, šodienas centrālā spēle. Prizma, trešās vietas īpašnieks šajā čempionāta kopvērtējumā pret Ogres Kurbad, kur ir līderi. Šī ir komandu jau piektā savstarpējā spēle šo sezonu. Pagaidām četras uzvaras ir Ogres Kurbadām, taču Allaž komandas spēlējuši ir ļoti līdzīgi. Vienmēr līdz otram periodam ir bijis ļoti līdzīgs rezultāts, maksimums viena vārta pārsvars. Bet trešajā periodā parasti ir noskaidrots spēles uzvarētājs. Droši vien, ka tā būs arī šoreiz, jo pēc divām trešaļām aizvadītajām ir 2-2. Atkārtojumā redzam vārtus. Jurijs Kļujevskis panāca jau 1-1. Otrā perioda pats sākums tas bija. Pēc pirmā perioda bija 1-0 prizmas labā.
Kļujevska vārti atkārtojumā. Tur pādroši nospēlēja Prizmas aizsargs un Kļujevskis bija precīzs. Uzreiz pēc tam arī otrie vārti tika zaudēti un Maksim Rešetņikov vārdos nomainīja Henrijs Anč. Bet šeit jau Aleksandrs Macijevskis, mūsu ilgadējs izlases spēlētājs, liels meistars, vairākumā izlīdzināja rezultātu 2-2, tie bija arī pēdējie vārti otrajā trešdaļā. Tāpēc arī trešajam periodam sākoties būs neizšķirts 2-2. Pirmajā iemetienā uzvar Ogars Kurbats. Toms Bluks tur saspēlējās ar Adamovičs, šķiet tas ir atpakaļ Bluks. Uz priekšu saviem uzbrucējiem, tur jau Bērziņš steidz palīgā. Bērziņš ripu notur. Bluks spēlē uz zilās līnijas. Atkal Kurbadam jau bija rīpa, tagad tā ir atkal Prizmas pāraudzībā. Tur Kristis apsīdzis, pret viņu labi pielieto spēku paņemienu. Un Agres Savils jau precīzi nospēlē aizsardzībā. Tagad jau ātrumā mēģinā iedot Dāvim Straupem. Prizmas hokejs, Dāvis ļoti ātris hokejs un tieši arī liela daļa vārdus gūst viņš, kad viņam iedod labu piespēli ātrumā. Tad Dāvis var izdarīt lielas lietas. Ļoti, ļoti lēni sākusies trešdaļa. Ronalds Cinks jau ripu. Individuāli mēģina apspēlēt pretspēlētājs. Tas neizdodās. Ripu palika tur nedaudz pirms zilās līnijas. Jurijs Kļujevskis tagad mēģinās tikt zonā. Tas arī izdodās, taču momentā ripu pazaudē. Un Prizma jau mēģināja tādu tālu piespēli uz malu. Ātris iedod pretspēlēt, tas neizdodās. Un tagad jau tiesnesis aptur spēli. Fiksēts pārmetiens. Iemetiens būs. Kurbada aizsardzības zonā, varbūt Prizmai šeit ir iespēja uzvarēt iemetienā un izdarīt ātrumu negaidīt metienu pa vārtiem. Un varbūt izvirzīties vadībā, kas ļoti iekustinās šī spēles gaitu. Tā arī notiek. Taču metiens tiek bloķēts. Agres Savils arī steidz tagad uz maiņu. Ļoti pieredzējis spēlētājs, 82. Gadā dzimis spēlētājs. Otrajā kārtā Colorado Avalanche viņu draftēja. Paredzēja lielu nākotu hokejā, taču agrim neizdevās Amerikā nostabilizēties un ļoti ātri pavācās uz Eiropu. Spēlējis ir ļoti daudz labos klubos. Tagad pēdējās sezonās spēlēja Ukrainā. Tagad spēlē Ogres Kurbadā jau visu šo sezonu, jau no sezonas sākumu. Un ir ļoti stabils aizsargs. Tagad Veldi saņem ripu, tur ātri pārterim pa kreiso malu. Vēl aizvien Veldze, tur aiz vārtiem viņu tur klupina. Taču tiešnieši roka nav pacelt, 2 minūtes nebūs. Labi pie apmelējuma spēlē Kurbats hokejisti un izcīna ripu savai komandai. Tagad Pauls Zvirbuls aizsargs pieslēdzies uzbrukumam, atstāja ripu partnerim. Nekas prātīgs gan tur nesanāca. Tagad tur spēka paņemien Krišs Grundmans. Izmanto. Spēle prizmieši novirz tuvāk laukuma malām. Tā būs drošāk viņu vārtsargam Henrijam Ančam, jo no laukuma apmalēm labu metienu, negaidīt metienu, ļoti grūti izdarīt. Atkal Prizma mēģina ātri pāriet uzbrukumā. Tas izdodās, taču nav palīgu, labs spēka paņēmiens tur. Toms Kartmanis, viens no reaktīvākajiem spēlētājiem. Šajās komandās Kartmans izdara metienu, labs metiens, un Henrijs Anč ir vietā. Tur uz atlēkušo ripu bija partneris, taču Henrijs Anč bija vietā. Labs uzbrukums Ogras Kurbadām, tāds ātras negaidīts. Toms Kartmans noteikti tur bija vainīgs, jo viņam ļoti ātras kājas. Tagad atkal Kartmanis iet pretinieku zonā, apstājās, mēģināja viens pret vienu apspēlēt, taču zaudē ripu. Jā, ripa zaudēta, tagad jau tā ir prizmiešu rīcībā. Prizmiešu to lēnām raida ārpus savas aizsardzības zonas, tas neizdodās, tur labi nospēlē pretinieka aizsargs. Hārdijs parādnieks aizsardzībā jau tagad spēlē. Metiens pa vārtiem no laukuma kreisās malas. Vārtsargs ir precīzs. Jurijs Kļujevskis meklē partnerus. Atrod Savils. Savils tālāk partnerim. Ēriks Bistinieks iemet ripu zonā šeit. Nē, bet Henrijs Anč ripu tver, tas bija metiens pa vārtiem. Kārtējies atvērīties metiens Henrijam Ančam.
Tur jau Visens šveicietis, debitants šodien spēlē Latvijas virslīgas čempionātā. No Ženēvas Servete junior komandas viņš pārnāca 94. Gadā dzimis spēlētājs. Tagad Dāvis Straupe uzņem ātrumu, Dāvis ir bīstams ātrumā. Labi iet zonā, labi! Nedaudz drīpa pozādē Uldis Čalpa, taču par laimi Kurbadam. Tur nebija neviens prizmas hokejists, un tiesnesis nosilpjās. Atkārt tomēr redzam lieliskā ātrumā nospēlē prizmas hokejisti. Un Uldis Čalpa Rīpa nedaudz pazaudē, tad pamanīja, ka tā ir starp viņa kājasargiem, un Rīpa piespieda. Iemetiens pie Ulda Čalpas sargātajiem vārtiem. Jā, Toms Kārtmanis labs uzbrukums, un uz atlāku šo Rīpu bija partneris, taču nedaudz neprecīzs metiens, tur varēja būt droši vārti. Neticu, ka Hendrijs Tanišs būtu paspējis izstiept kājasargu tā, lai atvairītu šo atlāku šo Rīpu. Spēle šobrīd Kurbada aizsardzības zonā. Tur cīņa pie apmalas. Trīs Kurbada spēlētāji un divi prizmieši. Kurbads izcīna Ripu, Edgars Adamovičs pie Ripas. Nav kam iedot piespēles priekšu, Edgars pats ieies virs zonā. Tagad tā neprecīzs piespēles priekšu cīņā. Kurbads Ripu spēj saglabāt. Vēl aizvien tā tur gar apmalēm. Jarafējās tur jau. Piespēles vārtu priekšu metiens. Tas tiek bloķēts. Tagad jau bīstama situācija pie Kurbada vārtiem. Tur Kurbads aizsargs labi nospēlēt. Uldis Čalpa atvērīja Rīpu un pie atlēkšās pirmais bija Toms Bluks, komandas kapteinis. Tālu piespēles priekšu, nekas neizdodās. Atkal jāspēlē, ja būs precīzi aizsardzībā. Jo tur jau Mihails Kokļins ar Rīpu. Jā, ātrums šie trešie periodā ir kritušies, nedaudz lēnāk spēlē komandas. Tagad Toms Bluks ierēda Rīpu zonā, tur jau pēc tās steidz partneris. Vēl aizvien Rīpa saglabāta zonā, taču tāds uzbrukums ļoti lēns. Un prizmieši šķiet spēja izsakot gan piespēlēm, gan pretspēlētājiem un ātrumu pietrūkst šobrīd Kurbadam, lai izveidot kādu tad vēram ņemam bīstam momentu. Varbūt Toms Kartmanis vai Renārs Valters spēs kaut ko mainīt. Renārs tagad ir laukumā, atdod Rīpa aizsargiem, taču pats steidz mainīties. Tagad jau Ronalds Cinks šķiet savāks Rīpa aiz saviem vārtiem. Jā, tur neliels miseiklis viņam. Atspēlē apakaļ aizsargam, apakaļ Ronaldam. Ronalds ieies zonā, metiens pa vārtiem. Tur klubu Kurbards spēlētājs. Un prizmieši pretiecienā dodās. Labā piespēle uz vārtu priekšu, diemžēl tur neviens no partneriem nepaspēja ieslidot. Atkal cīņa pie apmalēm. Šķiet, ka cīņā pie apmalēm šodien labāk cīnās tieši prizmieši. Tur Ēriks Bisinieks labi individuāli nospēlē, saglabāja Rīpa zonā. Tur Kļujēviskis jau atkal. Bisinieks. Atpakaļ partnerim, tur Ronalds Cinks. Labi piespēle parādniekam, parādnieks uz vārtu priekšu. Bisiniekam, taču Ēriks nebija paspējis izlidot no vārta aizmugurs. Un tāds bīstams moments neizdevās. Tagad labi nospēlē aizsardzībā Kurbads. Kļujēviskis jau pie Rīpas, šķiet, ka gaidīs, kamā partneri nomainīsies. Tas arī notiek mājiņa spēles gaitā. Jā, Aigars Cipras vadībā Kurbads hokejas spēles zīmējums nav ļoti krasi mainījies. Kurbads tāpat spēlē ļoti kā pirmais numurs, viņam patīk kontrolēt Rīpu, viņam patīk spēlēt pretinieku uzbrukuma zonā, viņam patīk piespēlēt, jo viss ir diezgan liela meistara, precīzas piespēles daudzas. Taču pats galvenais tādi brīvi metieni, diemžēl Kurbadam neizdodās. Tagad atkal prizma tādā ātrā pretiecienā, metiens no neparocīgās puses, nekas bīstams priekš Ulda Čalpas, un Kurbads atkal pārtvēra Rīpu. Tagad Jerafējovs. Tur aiz vārtiem šķiet aiziet, jā. Mēģināja izlīst vārtu priekšā, taču
Henrijs Anšs bija vietā. Jā, tur Nikolajs Jerefejevs. Labi. Aizlīdēs vārtiem un Pēteris Ostašovs jau bija gatavs vārtu priekšā ieradīt rīpu vārtos. Taču Henrijs Anšs bija precīzs. Piesedz to vārtu stabu un rīpa bija jau viņa īpašumā. Iemetienā atklāv Vinaja Kurbats, meties pa vārtiem. Laba piespēle, labs metiens, taču nedaudz pāri vārtiem. Henrijs Anšs pat neredzēja metienu. Tagad prizma pretuzbrukumā, metiens no kreisās malas, garām. Arī Kurbada hokeja līdzjutēji sāks sist bungas un atbalstīt savu komandu. Jau trešajā periodā jau nospēlētas gandrīz 10 minūtes, bet rezultāts vēl aizvien 2-2. Tagad iznāk pārmetiens Kurbadam. Spēlētājiem būs jāatgriežas uz laukuma, nedrīkst izdarīt maiņu, kamēr prizmieši sūta laukumā Aleksandru Macijevski. Tieši šādās spēlēs, šādās situācijās izceļās pieredze, un Aleksandrim Macijevskim pieredze ir pāri pārēm. Aleksandram šodien spīdoša spēle, divi gūti vārti. Viņš ir viens no komandas līderiem, bet to jau mēs zinājām arī pirms spēles, taču šajā spēlē viņš to kārtējo reizi apliecina. Vēl viens pārmetiens Kurbadam, neizvadās Kurbadam ieslidoties un izdarīt precīzi piespēli. Arī komandas kapteinis Toms Bluks nespēja izdarīt precīzi piespēli, lai izvirzītu partnerus vismaz tādā labā pozīcijā virszonā, lai neizdotos pārmetiens. Un jau otro reizi pēc kārtas Kurbadam iznāk pārmetiens. Vēl aizvien Kļujevska maiņa laukumā. Pats Jurijs dodās iemetienā. Liek galvenais līnija tiesnesis viņam nomainīties. Tur jau Maslovskis tagad iemetienā. Uzvar Kurbats, varbūt tagad beidzot izdosies spēlētājiem izdarīt maiņu. Tā arī notiek. Beidzot Kurbadam laukumā svaigi spēki. Taču atkal nekas neizdodās. Trešais pārmetiens pēc kārtas. Kurbadam neprecīzs piespēles, nav ātruma. Arī uzbrucējiem, lai uztvert šīs piespēles. Un jau trešais pārmetiens ļoti grūti būs Kurbadam iemest vārtus, ja viņš šādi turpinās izdarīt vienu pārmetienu pēc otra. Tagad arī ļoti nepārliecinoša spēle no Agras Saviela. To gan neviens nebija gaidījis. No Agras Saviela nepārliecinoša spēle un prizmieši gandrīz pārtvēra ripu. Atkal tur jau spēle pie Kurbada zilās līnijas. Tagad beidzot tā ir aiz vārtiem, taču vēl aizvien prizmieši aktīvu presingu un Kurbatam ir grūtības iziet no savas aizsardzības zonas. Tagad Ēriks Bisanieks beidzot tāds uzmetiens uz vārtiem un Henrijs Anša vietā. Pirmais metiens pa kādām 3 minūtēm Kurbada izpildījumā. Kurbadam ļoti liels problēmas tagad sagādā iziet no savas aizsardzības zonas. Prizmieši pa 2, pa 3 presingo visu laiku. Kurbada aizsargus un arī Agres Savils, viņu labākais aizsargs, izlases aizsargs, pieļauj tādas diezgan muļķīgu kļūdu un gandrīz prizmieši pārtvēra rīpu un tur jau varēja izveidoties ļoti bīstama situācija. Arī tagad prizma uzvar iemetienā. Aiz saviem vārtiem viņš gaida, kamēr partneri ieslidosies. Piespēle uz priekšu, to pārtvera Agres Savils, labi nolasīja piespēle Agres. Tagad piespēlēja Agrim, Agres jau devās vārtu priekš, taču atkal nedaudz neprecīzi un labā iespēja ir izsmelta. Šoreiz pārmetiens izdodās prizmas hokejistiem. Viņiem Pētersons, Labačovs laukumā, Grūnmanis. Roberts Maziņš. Kamēr Kurbadam, Jerefejevs, Maslovskis. Šancovojs. Tur Viktors Lobačovs cīnījās pie apmales, ripa neieguva un tagad jau prizmas uzbrukuma līderis Viktors Lobačovs, kurš spēlējis vairākas sezonas Latvijā, pēc tam arī Francijā. Labas statistika arī Viktoram Francijā, taču tagad jau viņš atgriezies prizmas sastāvā un ļoti laba sezona Viktoram. Viņš 19 spēlēs ir guvis 9 vārtus un izdarījis 12 rezultatīvas piespēles. Viņš ir rezultatīvākais prizmas hokejists. Nākamais tuvākais sekotājs viņam Sergejs Pečura, kurš šodien nespēlē. 13 spēlēs Sergejam 18 punkti, 7 vārti, 11 piespēles. Iemetiens jau pie Henrija Anča sargātajiem vārtiem. Dmitrijs Šancovojs metiens pa vārtiem tagad. Tas lido nedaudz pāri.
Lobačovs šobrīd pie Ripas. Piespēlē partnerim, taču piespēlē neprecīzi un Šancovais Ripa pārtvēra. Pauls Zvirbuls tagad pie saviem vārtiem saspēlējās ar Šancovoju. Maslovskis ierēd vienkārši Ripas zonā un steidz mainīties. Ļoti īsts maiņas pēdējā laikā Kurbats spēlētāji izdara. 8 minūtes 50 sekundes palikušas, ko spēlē trešajā periodā. Varbūt mums sagaida arī papildu laiks. Kas to ziņo, šobrīd komandām tādas 100% iespējas nav bijušas. Vārtsargiem ir bijuši tādi viegli uzmetieni uz vārtiem, taču viņi ir visus atvērījuši. Tagad parāda Hartmanis tas bija, atvainojiet, Toms Hartmanis tas bija, kurš meta pa vārtiem, nedaudz garām. Un šiet, jā, Prizma izcīna Ripu un briesmas saviem vārtiem ir novērsts. Toms bloks ar Ripu. Mēties pa vārtiem, Henrijs Anšs tver Ripu un momentāli piespēlē partnerim. Liveram Lānam. Viņš arī iesāka uzbrukumu. Taču atkal neprecīzi piespēle. Tiesnes rāda, ka pārmetiena nebūs. Ripu jau kontrolēja saviem vārtiem Kurbats. Varbūt viņiem kaut kas izdosies tagad. Agris Savils labi piespēles priekšu. Un neizdodas metiens. Trijevskis varbūt tagad jāmet pa vārtiem. Metiens tādā ļoti nērtā augstumā, kādi 5 cm virs ledus, ļoti nērts vārtsargiem. Ripa tagad jau pie Henrija Anča. Petersons. Piespēle Macijevskim. Tas vienmēr ir bīstam, Aleksandrs Macijevskis. Metiens pa vārtiem. Ripa pamet laukumu. Aleksandrs Macijevskis arī slido mainīties. Abas komandas izdarīšas spēlētāju maiņas un iemetiens tagad jau būs pie Ulda Čalpas sargātajiem vārdiem. Hokeja klubs Kurbats. Aizsardzības zonā. Nikolais Jerefējevs, Andrejs Maslovskis Kurbadam laukumā. Tomēr prizmiešiem Petersons un iemetienā cīnījās Veldze. Šķiet, ka ļoti neveiksmīgi Elvis Veldze dabūja sitienu par rokām. Taču Elvis nesteidz mainīties, viņš turpinās šo nomēņu. Tagad ļoti riskanti spēlē Henrijs Anč. Labi, ka tā bija precīzi piespēle savam partnerim, jo tur varēja izveidoties bīstama situācija. Krišs Grundmanis piespēlē partnerim. Lobačovs meties pa vārtiem, nedaudz garām. Tagad aiz vārtiem cīnās abas komandas. Palikuši 6 minūtes 30 sekundes, ko spēlēt. Piespēle aizsargam. Krišs Grundmanis nešķirās pa metienu, piespēlē savam partnerim, Aleks Ševičam. Tur uzbrucējam. Jā, lēni, pa lēni spēlē hokejas skola Prizma. Ļoti lēni kustās, ļoti lēnas piespēles, un uz šādām piespēlēm izdraustīt Kurbada aizsardzību arī būs ļoti grūti, jo spēlētāji aizsardzībā Kurbadam ir ļoti pieredzējuši, ļoti labi lasa spēli, un viņi paši jūt, kur pretspēlētāji dos piespēles, lai nosaka piespēles līnijas, pārtvert piespēles un varbūt izveidot kādu nasku pretuzbrukumu, izmantojot savus ātros spēlētājus Tomu Hartmanu un Renāru Valteru. Vēl aizvien spēle notiek vairāk Kurbada zonā, taču nekas bīstams. Tur Mihails Kokļins šobrīd ar Ripu. Zona pamet Ripa. Kokļins atsteidz atpakaļ, ieņēmis jau aizsargu pozīciju. Tālu piespēles priekšu. Un sakoties nešvilpa spēle pārtraukta. Iemeties neitrālajā zolā Edgars Adamovič. Viens no Kurbada aizsardzības līderiem. Vispār aizsardzība Kurbadam ir ļoti laba. Atliek vien pieminēt Tomu Bluku, Agris Savielu, Edgaru Adamoviču, Dmitrijs Šancovoju. Un jau ir skaidrs, ka Latvijas virslīgas līmenim šāda aizsardzības līnija gribētu jebkura komanda. Ļoti tāda stabila laba aizsargi. Šeit mēs redzam arī Edgars Adamovičs ļoti augstasinīgi nospēlēja saviem vārtiem. Iziet ārā no savas zonas, taču atkal neprecīzi piespēle. Un jāspēlē jau atkal savā aizsardzības zonā. Tagad Hartmanis un Valters salikt kopā vienā maiņā, pirms tam tā nebija. Hartmanis tur labi cīnās ar pretspēlētāju, varbūt Hartmanis nav tas spēcīgākais vīrs, taču viņam ir ļoti ātras kājas, ļoti ātras rokas. Viņš arī viens no tiem hokejistiem, kurš ir piedalījies arī
ekstrēmajās sacensībās Red Bull Crash Tice. Tomēr tur arī labi gāja, salīdzinoši ņemot vairāk, tas bija pirmās viņš šāda veida sacensības. Ļoti ātrs slidotājs, spēlējis Kazahstānā, spēlējis arī Lielbritānijā. Šobrīd gan atgriezies ir Latvijā un spēlē Kurbada sastāvā. Šobrīd Kurbads Kļujevskim. Kļujevskis arī varētu būt viens no tiem, kas varētu laust cīņas gaitu. 4 minūtes atlikušas vēl, 4,5 minūtes atlikušas, kas spēlēt. Savils tur jau nedaudz rāda, ka līdīs uz vārtiem piesaistīt savu spēlētāju. Bet tagad Agars Savils nav aizsardzības zonā atgriezies. Macijevskis piespēlē, diemžēl Macijevskim. Labi nospēlē aizsardzībā Kurbads. Nobloķē piespēles līniju un nekas prātīgs no šāda ātrā uzbrukuma neizdevās. Tagad varbūt viens pret vienu izgājiens. Laba spēle un Uldis Čalpa. Uldis Čalpa notura savu komandu spēlē un saglabā rezultātu 2 pret 2. Viens pret vienu izgājiens tīrs un Uldis Čalpa bija uzdevuma augstumos. Tagad Viktors Labačovs, prizmas uzbrukuma līderis, jau ievadīja uzbrukumu. Nedaudz nomierinājusies spēle. Savils tur jau piespēlē partnerim. Tālu piespēle uz priekšu. Tur jau Kļujevskis nedaudz pieķeksē Grundmani. Jerefējos jau tur arcīnās Kļujevskis. Šancovojas notur ripu uzbrukuma zonā. Grundmanis jāsaglabā ripu prizmieši tagad. Un Pētersonam jāizraida tā ārpastos aizsardzības zonas. Tā arī notiek laba piespēle Lobačovam. Nu, ko Viktors izdomās? Metiens pa vārtiem. Atkal vietā ir Uldis Čalpa. Laba spēle Uldim Čalpam. Izsevišķi pēdējās minūtes. Atvairīja divi ļoti bīstami metieni. Un jāuzteica Uldis Čalpa, mūsu Kurbada vārtsargs. Arī vārtsarga līnija Kurbadam ir ļoti laba. Renārs Kazānavs Latvijas līmenim ir ļoti labs vārtsargs. Pagājušā gada Latvijas čempions SMS Credit LV sastāvā. Un arī Uldis Čalpa ir bijis arī izsaukts uz U18-20 izlasēm. Ļoti laba līmeņa vārtsargs. Un to arī pierāda šī spēle. Tagad jau Kurbads ir kādu brīdi nostiprinājies prizmas aizsardzības zonā. Tur Hartmanis met pa vārtiem Cāri Buržmai un Henrijs Anči ir vietā. Jā, ilgi noturējās Kurbads prizmas aizsardzības zonā un Hartmanim nebija īsti cita varianta no labās laukuma pusmas. Viņš bija diezgan brīvs, bija jāmet pa vārtiem, tur viņam partneri jau labi stāvēja vārtu priekšā un varēja varbūt izveidoties kāds bīstams rikošets. Šeit mēs redzējām atkārtojumā Ulda Čalpa lielisko darbību vārtos. Neizdevās prizmiešiem 3 pret 2 panākt, un ja tas būtu 3 pret 2, tas būtu ļoti nopietnas pieteikums uzvarē, un tā varētu būt arī hokeja skolas Rīga prizma pirmā uzvara pār Ogres Kurbadu šo sezonu. Atgādināšu pēdējās 4 spēlēs, prizmieši Alaži ir piekāpušies pretiniekiem no Ogres. Kā būs šoreiz? 2 minūtes atlikušas līdz 3. trešdaļas beigām. Ja tā noslēgsies periods, tad mums sagaida bulīšu sērija. Un jau bulīšu sērijā, pēc manām domām, lielākas iespējas varētu būt tieši Kurbada hokejistiem. Viņu sastāvā ir daudz tādi meistarīgāk un pieredzējušāk hokejisti nekā prizmiešiem. Bet vēl jāspēlē minūte 50. Viss, kas var mainīties, tagad apsītas ar saviem vārtiem. Tur ļoti neveikti nospēlē Krists. Un arī Kļujevskis jau ir klāt, viņu presingo. Krists gan tiek galā šo neveiklo situāciju. Jā, tiek galā. Tagad jau pats uzņem ātrumu, ieiet pretinieku zonā. Diemžēl ripa nedaudz pazaudē. Tagad tā jau ir Kurbadam. Spēcīgs metiens no labās puses Ronalda Cinka izpildījumā. Bet Henrijs Anči arī ir vietā. Jā, arī laba spēle Henrijam Ančam. Viņš iesaistījās spēlē otrā perioda sākumā, kad Maksims Rešetņikovs, prizmas pamatvārtsargs, kurš parasti iesāk spēles un nospēlēs ļoti lielu daļu šo sezonu kā pamatvārtsargs. Tad divreiz pēc kārtas minūtes laikā ielaida divus vārtus, viens par divu kļuva rezultāts, un Eriks Miļūns izlēma Rešetņikovu nomainīt pret Henriju Anču, un tagad jau Henrijs Anči ir aizvadījis tādus gandrīz divus pilnus periodus, un ļoti labi stāv Henrijs Anči. Varētu pat nepateikt, ka Henrijs pārsvarā ir prizmas otrais vārtsargs. Laba spēle Henrijam, tagad arī viņš tver tādu negaidītu ātru metienu, ko izdarīja Kurbads spēlētāji uzreiz pēc iemetiena. Jā, ļoti bieži Kurbads spēlētāji izmantos šādas iestrādnes, uzvar iemetienā un momentāls metiens, negaidīts metiens pa vārtiem. Taču šāda, kā saka, taktika ir iespējama tikai tad, ja vinnē
iemetienā, tīrvīnē iemetienā. Tagad ar Agres Savils aiz saviem vārtiem. Ievadījis uzbrukumu, Agrim ir arī laba pirmā piespēle. Atlikus vairs tikai minūte, ko spēlēt. Trešajā periodā. Viena no pēdējām iespējām šī ir Kurbadam nostiprināties zonā un varbūt izvedot kādu bīstam epizodu. Taču Kļujovskim tas neizdodās. Prizma pārtver piespēle, arī Prizmas pirmā piespēle neprecīza. Savils tur labi nospēlēja. Varbūt tagad. Nē, atkal nekā. Kurbas pārtver ripu, 40 sekundes jāspēlē. Agres Savils iet zonā, nērt viņam bija mest. Viņš to arī izdara no neparodzīgās puces. Henrijs Anči ir vietā. Vidējā zonā pusminūte atlikus komandām. Ja komandas grib izcīnīt 3 punktus, tad viņam tuvāko 25 sekundes laikā ir jāgūst vārti. Tagad gan Rīpa ir aiz Kurbaļa vārtiem, kad piespēle uz priekšu, atkal neprecīza. Tur jau prizmieši labi darbojas aizsardzībā. Krīsts apsītis ar saviem vārtiem šķiet, ka tā arī varētu trešais periods noslēgties. Pēdējās 10 sekundes, 5 jau. Varbūt tagad Krīsts apsītis labi Krīsts apsītis. Pēdējā sekundē izdara labu metienu, taču Uldis Šalpa atkal ir vietā un rezultāts tā arī beidzās. 2-2, trešais periods, neizšķirts. Komanda šodien radīja diezgan labu hokeju, diezgan ātru hokeju, ar tādiem ātriem uzplaiksnījumiem. Jā, trešajā periodā varbūt spēles līmenis varbūt kritās, tas varētu būt izskaidrojums ar nelielu nogurumu. Bet katrā ziņā ļoti interesanta spēle, 2-2, 4 gūti vārti, uzbrucējiem arī ir. Katrā komandā pa diviem izcēlušies uzbrucēji, tagad gan šķiet ap divu komandu kapteiņi Tomas Bluks un Krišs Grundmanis iet aprunāties ar tiesnešiem, jo mūs gaida pēcspēles metienu sērija. Tiesnes Silvijas Trankals izstāsta kapteiņiem, kāda būs izspēles kārtība. Un mūs sagaida sodu metienu sērija. Kas to būtu domājis? Nu, šis jau varētu teikt panākums Prizmas hokeja komandai. Jo iepriekšējās četrās spēlēs viņi piekāpās. Tātad, hokeja skola Rīga Prizma sāks soda metienas sēriju. Aleksandrs Macijevskis būs viņu pirmais izpildītājs. Viņš pret Uldi Čalpu. Atgādināšu, ka tikko Uldis Čalpa atvērīja arī izgājienu 11-1. Ko izdomās Aleksandrs Macijevskis? Pieredzējis vīrs. Un Uldis Čalpa ir uzdevuma augstumos arī Aleksandram Macijevskim. Šķiet, ka meistarīgākajam un pieredzējušākajam Prizmas spēlētājiem neizdodās pārspēt Uldi Čalpu. Tagad jau Kurbadam vārds tiks dots. Jurijs Kļujevs, kas būs viņu metienu izpildītājs. Viņš pret Henriju Anču. Lapi! Jurijs Kļujevskis ir precīzi pirmajā metienu sērijā un līdz ar to arī Kurbats jāapsveic ir savu piekto uzvaru 5 spēlēs pret Prizmas komandu. Izcīnīti ir svarīgi punkti. Aigara Cipras vadībā šī bija pirmā spēle, pirmā uzvara. Jurijs Kļujevskis, labs metiens starp kaistargiem. Sagaidīja viņš, kad Henrijs Anči nedaudz pakustēsies un momentāli izdarīs zibenīgu metienu starp kaistargiem. 3-2 soda metienu sērijā uzvaru izcīna Ogres Kurbats. Šī uzvara noteikti ļaus Kurbadam nostiprināties arī Latvijas čempionāta virslīgas tabulas līderpozīcijās. Viņiem bija 47 punkti. Un Prizmai arī ļoti svarīgs punkts. Viņi vēl Kurbad nebija šogad uzvarējuši, bija zaudējuši visu laiku pamatlaikā. Un ļoti labs panākums prizmiešiem. Tagad komandas jau atvedās. Best for Sport TV arī jau, kā saka, krāmējās nost. Gaidiet mūsu Latvijas čempionāta nākamās pārraides. Nākamā Best for Sport Latvijas hokeja čempionāta virslīgas tiešraide jau sestdien.
kad Zemgala uzņems Dinamo junioru. Arī ļoti interesanta spēle. Komandas cīnās par labāku vietu kopvērtējumā. Šobrīd Zemgala ir otrajā vietā un Dinamo juniors seko ceturtajā vietā. Taču punktu izteiksmē tas ir kādi divi punkti un tā noteikti arī būs ļoti interesanta spēle. Betfair Sport TV atvedās no jums. Sekojiet līdz Latvijas hokeja čempionātam. Interesantam čempionātam. Visu labu!